Saku labvakar. Un sakarā ar to, kad mums ir filmēšana, kā redzat. Tad tie, kas ir aiz filmētāja, apsēdušies. Pasēžaties tā, lai jūs mani redzat drusku pa labi, pa kreisi, drusku vēl var pakustēties, jo nu jau te maz vairs nāks pa šo. Ja, ir cevišķi tā, aiznāk trešā rinda meitenes divas. Pagriežaties, jā, kad vēl drusku tā, lai jā, lai to, jā, tad es labāk redzu. Tā, jums ir ērti, tā labi ir, jā, savādāk izkustināt jums jau no iesildītām vietām. Un, ja jūs man varētu drusku uz to pusīt, es gribu vienkārši, lai jūs mani redzat, lai es jūs redzu. Citādi balss man ir skaļa, dzirdēs visi arī Kamčatkā. Kamčatkā tas ir tur beigās. Nu, vispirms man ir jāsaka liels paldies Dieviņam, ka solītais siltais laiks, saule, ir paslēpušies aiz mākoņiem un ir pietiekoši tāds dūmakains laiks, lai atrastu ceļu un nonāktu Jauno psiholoģiju centrā, Čakielā 103. Citādi varētu arī doties kaut kur tālāk un vēl priecāties par ielgušo vasaru. Nu, lūk, tātad jūs iet nonākuši Jauno psiholoģiju centrā un šodien prezentēšu NLP bāzes kursa programmu. Tā ir 6 mēnešu programma un tā kā šis mācību gads ir puse arī mūsu 20 gadu jubilējas gads, jo nākamā gadā mēs svinām savu 20 gadu jubileju. Tādēļ jau šogad mēs viņu sākām reklamēt, pēc jaunā gada mēs sāksim jau viņu svinēt un beigsim svinēt 17. 18. Gada mācību gada decembrī. Nu lūk, tā kā viss nākamais gads mums ir šī 20 gadu prieka, Un dažādu piedāvājumu iespējās un vien no šīm iespējām izmantos tie, kuri atsauksies uz šo programmu, jo šī programma, kura šodien prezentēšu, ir pilnīgi jauna, prezentēju pirmo reizi, un tas ir pilnīgi jauna pieeja bāzes un praktiķa kursa programmai, un jūsu 6 mēnešu bāzes kurs ir sagatavots tā, ka tie, kuri vēlēsies, varēs ar nākamo mēnesi, kā jūs pabeigsiet bāzes kursa nodarbības, ar nākamo mēnesi, turpināt mācības, tie, kuri vēlēsies, meistar kursā, 4 mēnešus meistar kursā, bet šis meistar atvainojas praktiķa kursā, un šis praktiķa kurs būs sestdienās, svētdienās. Tagad jūs tie, kas izvēlēsties trešdienas grupu vai ceturtdienas rīta grupu, būs praktiķis sestdienas svētdien. Tātad, ja jūs mācaties trešdienā vakarā vai ceturtdienu no rīta, abām grupām būs iespēja pēc tam pievienoties praktiķim un turpināt mācības. Tāda mūsu programmas sadale ir pirmo reizi 20 gadu vēsturē. Un jūs esiet pirmie, kas to piedzīvos, tie, kuri izvēlēsies un nāks mācīties. Tāda ir tā darbības puse, kāda jums no šīs darbības ir, ko mēs piedāvājam. Kādām jābūt jūsu zināšanām vai spējām? Es skatos, te ir ļoti jauni cilvēki. Ir arī tādi jau nobriedušāki jaunieši, ir tādi jau cilvēki, kuri ir jau ar kādu darba stāžu, tad tieši tas ir tas, kas ir vajadzīgs, lai mācītos visi kopā. Pats galvenais ir, lai jums būtu interesi par NLP vecumam un iepriekšējām zināšanām šeit ir diezgan maza loma. Tā kā gan jaunieši, gan arī lielāki jaunieši, gan arī pieauguši, kas jau ir pāri 30. Tātad jaunieši skaitās līdz 35, jūs ziniet, ja?
jaunieši? Līdz 37, bet, ja? Kaut kur ir, kur jauniešiem ir atlaists līdz 37 gadiem, es zinu, kaut kādās viesnīcās. IC kartas, jau kā jauniešu karta, jau der vēl pēc 40. Nu, lūk, tā kā tās jūsu zināšanas ir vajadzīgas vienīgās motivācija, interese, vai nu vecāku iespēja materiālā, vai jūsu pašu materiālā iespēja. Ja? Un, protams, brīva trešdiena vai brīvs ceturtdienas rīts. Nu, lūk, ko ar to visu jūs varēsiet sasniegt? Ja jūs izlasīsiet mūsu sagatavoto reklāmiņu, tad jau tur viss tā ļoti skaisti un koncentrēti arī būs uzrakstīts, bet ko ar to jūs varat sasniegt? Bāzes kursa ideja ir izzināt pašam sevi. Protams, ka jūs jau katrs sevi zināt. Zināt vārdu, uzvārdu, dzimšanas gadu. Zināt noteikti savu mājas adresu un daudz ko jau par sevi zināt. Bet ir lietas, kuras es gribu uzzināt dziļāk, izprast labāk, lai es būtu veiksmīgāks. Lūk, šāda būtu devīze tam, ko ar NLP jūs varat izvirzīt sev kā mērķi, kļūt veiksmīgākam, izzinot sevi, kļūt veiksmīgākam. Ja mēs turpinām no bāzes kursu uz praktiķa kursu, tad jau mēs arī drusku izzināsim, kā es ar to, ko es zinu, un esmu izzinājis sevi, varu arī tā kā dot padomu citiem. 4 mēnešos tas tiks programmā jums iedot tādu iespēju palīdzēt citiem izprast, ja viņam ir fobijas, ja viņam ir kāda izvēle, grūti ir pieņemt lēmumu, ir šaubas, saprast, kas ir laiks, izprast sevi laikā, tad jau tas būs tā kā tajā otrajā līmenī. Nu, lūk, un ļoti jauki būtu, ja jūs katrs, kas izvēlēsities šo 6 mēnešus nākt katru trešdienu vai ceturtdienu uz Čakielu 103, uz šo nodarbību telpu, tad, protams, jums ir jāgrib drusku atļaut sevi izzināt. Jo ir tā, kad cilvēki atnāk, un tad viņš saka, nu, un kā tad es tagad varēšu tur to ar to Pēteri, vai kā es tur varēšu Anniņai, tad jāmācās bišķi vairāk. Ja? Tad mērķis ir, lai jūs varētu izzināt sevi, kļūt veiksmīgāki, aktīvāki, saprotošāk, ar labāku komunikāciju, ar daudz labāku iekšējā tātad miera izmantošanas iespējām, jo tie visi, kuri izturēs 6 mēnešus, tad, kad mums būs mūsu ieskaitas nodarbība un es jautāšu, ko tad atgriezeniskā saiknē jūs varētu pateikt? Tad ļoti daudzi arī teiks, ka tad, kad prezentācijā tu dāci runāji par iekšējo mieru, tad gan es tevi apšaubīju, bet tas ir iegūts, un ar to es esmu lepns pats par sevi. Lūdzu? Jā, te ir NLP, es par NLP runāšu. Jūs tā nejutāt, ka es par NLP, es tā uzreiz tā kā... Jā, labi, droši var. Mēs ļausim tevi iziet. Tur varbūt pabraucat uz priekšu, tā būs ērtāk meitenē iziet. Ah, nesapratu. Jā. Administrātori nostrādājuši, atraduši vienu pazudušo. Nu, lūk. Un lai saprast, kā mēs pie šīs pašas izzināšanas nonāksim vēl? Teku meiteni kaut kur, ja es sapratu, ka viņi jau zina, kur jāiet. Uh-huh.
Un lai jūs nu, tā kā iepazīstinātu ar to, kā tad jūs sevi varēsiet iepazīt un kā tas notiks, jums ir sagatavota programma. Ja kāds vēlās, var tajā programmiņā sekot līdz, ja grib tikai klausīties un nedaudz relaksēties, tad programmiņu varēsiet papētīt arī mājās. Jums ir programmiņa un tad mana prezentācija tagad būs būvēta pēc principa, ka par katru mūsu paredzēto programmas tēmiņu es stāstīšu, kas šajā tēmā būs, ko darīsim, ko uzzināsim un kā mēs sevi izpratīsim. Un tad, protams, kā ar tādu pliku āķi jau grūti būs jūs noķert, tad es domāju, ka āķim jāuzliek tāda trekna slieka virsū. Nu, tad tā slieka būs, kad mēs atstāsim drusku laiku tam, lai kaut ko praktiski nodemonstrētu no tā, ko tad mēs darīsim. Un tad mēģināsim tāds, kas būs atsaucīgi nodemonstrēt NLP instrumentu tādu SOS ātro darbību. Tad būs kādam kaut kas jāuzraksta, kaut ko kādam jāuzzīmē, un tad es tā ātri varēšu parādīt, pastāstīt, kā instrumenti strādā. Es gan nesolu, ka pēc 6 mēnešiem jūs tāpat varēsiet, bet nu, vismaz parādīt tādu instrumentu gala rezultātu. Nu, tālūk. Un, protams, arī jautājumiem jāatstāja kāds mirklīts brīva laika, lai jūs varētu arī uzdot kāds jautājums, ja tādi ir, gatavojiet, domājiet, varbūt atzīmējiet, lai pēc tam varat uzdot. Varbūt jau tagad tulīt ir kāds jautājums, kas dikti tā kā, nu nav. Nu labi, tāpēc programmas. Sāksim mēs mūsu nodarbību, kā jau programmā minēts, vēsturiskajiem faktiem. Un gribu teikt, ka tāda NLP vēsture, kurā jūs sēdēsiet un es dikti stāstīšu par NLP vēsturi, mēs atliksim maliņā. Pie katras tēmas, katras nodarbības sākumā, katrai tēmai drusku kāda NLP vēstures iezīme. Un es domāju, visu 6 mēnešu laikā mēs lēniņām pie katras mūsu nodarbības kādu minūtiņu veltīsim NLP vēsturē. Tādēļ tāda atsevišķa, tāda monologs, kad es stāstīšu NLP vēsturi, mēs no tā izvairīsimies un jums ir arī sagatavoti izdals materiāli, kuros būs izklāstīta NLP vēsturī tā, kas nu tā tad būtu jums jāzina vai tā, kas jūs varētu interesēt. Un to jūs mierīgi lēnām varēsiet izlasīt, jo tad, ja es jums stāstīšu, tad es tā domāju, ka ejot mājās, jūs jau būsiet nu, lielāko daļu aizmirsuši, vai jēgas ir tam dikti tērēt laiku. Bet nu, mums savā programmā šāds punkts jāparedz tīra ētikas un pieklājības un NLP pateicībai par vēstures faktiem. Nulu. Un tad gan mēs strādāsim, un var pat gadīties, ka strādāsim kādu mūsu pat pusotru nodarbību, tātad šo pirmo un vēl visu nākamo, un tie būs NLP pamata pieņēmumi. Un NLP pamata pieņēmumi tie ir tādi, tā kā vismaz manā interpretācijā, jo NLP pamata pieņēmumi ir daudz, pat vienai tēmai šie pamata pieņēmumi varbūt 4-5, būt tā kā tādi likumi, kā bāzes nosacījums tai tēmai, par ko mēs runāsim. Bet ir 10 pamata pieņēmumi tādi, varētu teikt, izvilkti no visām tēmām laukā un sakopoti, kad izejot šiem 10 pamata pieņēmumiem gan teorētiski, gan nedaudz praktiski caur, jūs gan izzināsiet drusko NLP, vēsturi, gan principus, gan NLP uzbūvi, gan arī tādu NLP pasaules redzējumu. Tas būs 10 pamata pieņēmumos. Nu, lūk, tā būtu tad tā mūsu pirmā tēma, par ko mēs runāsim. Un nākamā tēma būs ļoti gara un plaša. Es varbūt uzreiz tad neapņemos jums ļoti precīzi nosaukt, cik katrai tēmai mēs veltīsim laiku, bet es tā noapaļojot domāju, ka tās būs kādas 6 nodarbības,
kas būs veltīta nākamajai tēmai, tad paši saprotat, cik viņa ir plaša. Un šī būs pamata tēma sevis izzināšanai. Tā būs tā pamata tēma, pamata princips, pēc kura mēs pēc tam lēnām solīti pa solītim turpināsim un pieaudzināsim klāt zināšanas, kā izzināt pašiem sevi. Un tēmai ir tāds, varētu teikt, interesants nosaukums, viņi sauc par reprezentīvajām sistēmām. Vārdiņš prezentācija ir kāds mums šeit ar latviešu valodu tieši saistīts cilvēks, filologs vai skolotājs latviešu valodas. Nav neviena. Vārdiņš prezentācija latviešu valodā ir izņemts. Tādēļ tajā brīdī, ka šo vārdiņu mūsu prezidente Vairvīķe izņēma no lietošanas, tas bija viņas iniciatīva, jā, kompjūteru un prezentāciju. Tad tūlīt parādījās literātu aicinājums jaunās grāmatas atvēršanas svēti. Nevis jaunās grāmatas prezentācija, bet jaunās grāmatas atvēršanas svētki. Ja? Nu, lūk, ja kāds atcerās, kurā gadā pirmoreiz lasīja šādu aicinājumu, tad no tā gada vārdiņš prezentācija ir izņemts no latviešu valodas. Nu, lūk, bet tad mēs ar valodas centru saskaņojām un varam atstāt tīri kā tādu svešu vārdu, kā starptautisku vārdu mūsu NLP leksikonā. Mēs viņu lietojam. Reprezentīvās sistēmas, vienkāršāk tā ir tipoloģija. Mēs mācīsimies tipoloģiju. Mācīsimies tipoloģiju tie, kuri mācās augstskolās psiholoģiju un pat, es domāju, tad arī vidusskolās mācas psiholoģiju. Gan jau būsiet dzirdējuši un gan jau būsiet varbūt arī pat kādus testus pildējuši, jo virspusē šo tēmu būtībā māca. Šo tipoloģiju, kā cilvēki dalās trīs pamattipos, vizuāļos, audiālos un kinestētiskos, jūtīgajos. Ja? Es ceru, ka daudz jau zin šos vārdiņus. Un vēl plašāk un vēl labāk zin tādu jēdzienu kā ekstraverts un introverts. Un ja ir interese, variet internetā atrast, tad ir arī testi, ko varat pildīt un uzzināt, vai esat ekstraverts vai introverts. Tad NLP pie šīs tēmas ir ļoti stingri piestrādājusi, ļoti daudz to pētījusi. Un varētu teikt, arī es 20 gadus īpaši es veltījusi šai tipoloģijai ļoti daudz laika un uzskatu, kā lai sevi izzinātu, tad šī būs pamata tēma, kurā jūs uzzināsiet, kāda tipa vispirms pārstāvs jūs esat, ko ar to darīt, ka es to esmu uzzinājis, vai to var mainīt. Labi varēsiet atpazīt citos cilvēkos viņa tipoloģiju un uzlabosies jūsu saskarsme pašam ar sevi, tātad izzinot sevi, zinot, kādēļ es tāds esmu, kas man ir svarīgi, kā man labāk mācīties, kā atcerēties, kā komunicēt, no kā varbūt izvairīties, ko varbūt drusku sevi papildināt. Un tā otra iespēja ir izzināt, saprast, kāds ir mans līdzcilvēks, un ja es zinu, kāda tipa pārstāvs viņš ir. Ja es zinu, kāds es pats esmu un kādi vēl ir tipi, tad es varu uzlabot komunikāciju. Un brīnumains instruments ir šī tipoloģija. Tipoloģijas mums ļoti patīk, mēs testus špildām, piekrītat, jā. Katrā žurnālā, ja ir kāds testiņš, mēs špildām, liekam mainiekiem pildīt, jā. Un arī meklējam dažādus testus, lai sevi izzinātu. Tad es gribu teikt, jā, man jautātu, man ļoti bieži jautā, tādēļ arī pat sev pajautājumu, pat jums atbildi, lai nav jājautā. No visām tipoloģijām, un es domāju, kad intensīvi 20 gadus ar to strādājot, man liekas, ka es esmu nu, izurbusies ļoti daudziem tādiem testiem, kas pasaka man raksturu vai iezīmes. Tad es jums teiktu, ka reprezentīvās sistēmas izzināšana ir, nu, ja tādā
kategorijā būtu mums jāsakārto kā pirmais piecinieks vai pirmais trīnieks, tad es teiktu, ka ir pirmajā trīniekā. Un pirmajā trīniekā kā nu, trešās vietas ieguvējs. Tūlīt jautājums, kas ir pirmā, otrā, ja? Tā pirmā vietā ir fiziognomika. Fiziognomika kā cilvēka iezīme rakstura rādītājs ir pirmā vietā, jo cilvēkam atliek redzēt tikai viņa fotogrāfiju un jau var pateikt ne tikai, kā man ar viņu komunicēt vai kā man runāt vai kāds viņš ir, bet pateikt pat viņa talantus, pateikt viņa dzīves gājumu, pateikt viņa ļoti smalkas iezīmes, mēs varam pēc sejas pantiem. Un mēs savas sejas, kā jau mēs zinām, tagad pastiprināti cenšamies atrādīt sabiedrībai. Tātad jebkuru cilvēku, ko šodien mēs gribētu notestēt, te pat jau telefonā, ja? Atveram un varam sākt testēt. Tādēļ es lieku fiziognomikai pirmo vietu. Otrā vietā es lieku hiroloģiju pēc plaukstas. Kamēr es nebiju ar hiroloģiju saistīties galīgi, nepievērs uzmanību tam, cik ļoti cilvēki ir gatavi atrādīt savas plaukstas, sevišķi tādi slaveni cilvēki, ja? Tad, kad viņi jau nonāk līdz žurnāliem. Pilnīgi tam, protams, jo nezināju, kam pievērst uzmanību. Tad es pievēršu uzmanību. Cilvēki, ka ļauj sev fotografēt, tad ļoti bieži priekšā kas? Ir viņu rokas. Un pēc viņu rokām var pateikt to pašu, ko pēc fiziognomikas. Es sevišķi vēl redz līnijas, tur vispār no jautājuma. Trešā vietā ir NLP reprezentīvā sistēmas. Jo šeit arī var daudz ko pateikt pēc fotografijas. Neredzot cilvēku, tikai sarunājoties ar viņu. Var noteikt arī viņa iezīmes, viņa dzīves uzskatus, viņa vajadzības no šīs realitātes. Un līdz ar to es lieku šo tipoloģiju trešajā vietā. Nu, un tad jau var sekot visu citas pārējās. Nu, tālūk. Un tam tādēļ mēs veltīsim gan teorētisko daļu, gan ļoti daudz praktiskā. Ļoti daudz praktiskā. Un tādēļ es vēlos drusku pabrīdināt, kā mēs mācīsimies praktisko psiholoģiju. Tātad, ja praktisko, tas nozīmē, ka aiz katra man pateiktā teikuma seko praktisks darbs. Aiz katrai tēmai iekšā iestrādāts ir praktiskās nodarbības. Praktiskā pielietojuma, tātad trenēšana. Un līdz ar to jums būs darbiņš gan pa pāriem, gan trietā, gan varbūt arī kādā mirklī būs darbiņš arī pa pieciem kopā. Tātad visu laiku jūs savā starpā par to, par ko mēs būsim runājuši, pārbaudīsiet, vai tiešām tā ir. Un ja tas tā ir, tā kā tas ir? Lai būtu praktiskā pieredze uzreiz šeit mācību procesā. Ja iet runa par praktisko, gribu uzreiz teikt, ka būs arī daži mājas darbi. Un ar mājasdarbiem ir tā, ka būs tāda mājasdarba, kuriem es jau laicīgi pabrīdināšu, jo būs jāstrādā ar mājasdarbu pa pāriem, tad ir nu, slikti, ja viens ir izpildījis un viens nav, tad uz vienu pusi tas darbiņš iznāk. Ja? Bet būs tāda mājasdarba, ko es pateikšu, kad var pildīt, var nepildīt, jo ja jūs izpildīsiet, jūs saņemsiet diagnostiku, ja jūs neizpildīsiet, nesaņemsiet. Tātad tie, kuri būs izpildījuši, varēs vienkārši vairāk uzzināt par sevi. Un kuri neizpildīs mājas darbu, nu tālūk, tā kā mājas darbi būs. Nu jā, un tad, kad mēs būsim izzinājuši, lūk, arī šajā darbā būs tests, jūs pildīsiet testu. Testu gan pildīsiet šeit uz vietas, mājās būs citi mājas darbiņi. Nākamā tēma būs jau ļoti saistoša šai mūsu sadaļai, kurā mēs runāsim par reprezentīvo sistēmu. Mēs runāsim par to, kā šī sistēma strādā tieši mūsu fizioloģijā. Tādēļ es uzīmēšu tādu nelielu mazu zīmējumu. Jums šis zīmējums būs pēc tam arī izdals materiālā. Mēs strādāsim ar tādu cilvēciņu, ko vienmēr zīmējot, man viņš uzzīmējās par puisīti.
Kādreiz es gribēju uzzīmēt meitenīti, maz man kleitiņa jāzīmē, bet nu tā. Lūk, būs šāds zīmējums. Kaut gan šis pēdējā bultiņa jāzīmē ir sarkana. Runāsim par informācijas uztveri, jo mēs esam mūsu realitātē, no kuras mēs uztveram informāciju ar redzi, dzirdi, sajūta, možu, garšu, līdzsvaru, un te runāsim vēl atsevišķi. Un mūsu iekšējā pasaulē ir filtri, kas šo informāciju filtrē. Tā kā mēs būsim izzinājuši, kā mēs informāciju uztveram, un šajā iekšējā pasaulē kļūstam kāda no tipa pārstāvjiem, tad mums ir svarīgi izzināt, nu, bet kā tas tur īsti tad veidojās, kā tur fizioloģiski īsti notiek man tur iekšā, kad es kļūstu vairāk vizuāls vai vairāk audiāls vai vairāk kinestētisks, jūtu, sajūtu cilvēks, un kā šie procesi mani ietekmē un nonāksim arī pie tā, nu, vai tad kaut ko var mainīt, ja es gribu mainīt, ja es gribu būt labāks vai varbūt es gribu palikt sliktāks, bet vienmēr labāks. Arī sliktāks, ja? Tādēļ mēs runāsim par šiem filtriem. Un runāsim par tiem procesiem, kā tam mēs nonākam pie trīs gala rezultātiem. Lūk, cilvēkam trīs gala rezultāti – doma, valoda un darbības. Un lai saprastu, kā mēs nonākam pie savām domām, jo mūsu domas inicē mūsu darbības, ja, un arī mūsu valodu. Un ja mēs kaut ko gribam mainīt, visdrīzāk mēs varētu mainīt ko? Visdrīzāk mēs ko parasti gribam mainīt? Ir sevišķi tie, kas ir vecāki. Ko jūs gribat, ko jūs bērni lai maina? Savas domas. Ka bērns atbild pa vecāku, jo viņš nav tiek nepārtraukt, jo māma saka, maini savu domāšanu, ne? Tētis to saka, ja? Jeb skola. Ā, tu sev pārdz. Nu, lūk. Un pareizi tu saki, kad liek mainīt domāšanu, bet tā jau īsti nav. Parasti mums liek mainīt uzvedību, jeb darbības. Ja, tātad, ja es esmu kaut ko savandījis, mamma pavēr durvis, ko mamma saka, sakārto. Viņa jau man nepras, ko tu domā par to, ka tavā istabā ir tāda kārtība. Taču nē. Vai viņa taču nenāk un nedeklarē pastāsti, jā, vai izstāsti, vai apraksti savu istabas patreizējo sociālo stāvokli. Nu, diez vai, viņa uzreiz ko saka? Pa darbību. Tā ir? Tiem, kam ir tām, kurām ir vīri vai draugi, un tiem, kuriem ir draudzenes vai sievas, ko jūs gribat, ko sievas vienmēr grib. Lai tie vīri kaut ko arī dara, pareizi, ja? Lai nes puķis, lai dāvinā dāvanas, lai palaiž pa priekšu, lai atver mašīnai durvis. Tā ir? Un ko tad mēs gribam, lai tas vīriets maina, vai papildina, vai ievieši sevī jaunas? Atkal darbības. Tātad mēs pieprasam gan paši no sevis, gan citiem mainīt darbības. Absurds. Jāmaini domāšanu. Lai mainītu domāšanu, jāmaina iekšējie filtri. Lai mainītu iekšējies filtrs, jāuzver pasauli savādāk. Lai uztver pasauli savādāk, pasauli neintrāli, kāda viņa ir, tāda viņa ir. Saprotiet? Nu, lūk. Tādēļ tā nākamā tēma, ko mēs runāsim, lūk būs par šiem procesiem šeit iekšā. Un par to, kā tā doma mums rodas. Jo svarīgi pati doma, tad jau pārējais nāk. Valoda un darbība jau pēc tam jau ir tikai un vienīgi domas, tāds varētu teikt, rezultāts. Tādēļ daudz runāsim par šiem iekšējiem procesiem. Viņi ir ļoti skaistā vārdā nosaukti – submodalitātes. Kur vēl jūs esat sastapuši tādu
prievārdiņu sub. Subkultūra. Vēl. Vēl skaļāk? Subkonts. Subprodukts, vispareizāk. Pareizi. Substrāts ir otra lieta, ko mums vajadzēs šai nodarbībā. Šie divi atslēgu vārdi jāatcerās, tikpat gudri nodarbībā jāsaka. Jo tieši šie divi vārdi apzīmē to, ko NLP domā ar submodalitāte. Ka tas ir iekšā, subprodukti ir tikai no iekšām. Tā ir. Un substrāts, kas var izskaidrot, kādēļ substrāts sauc par substrātu. Kas ir pirdzis pēdējā laikā kūdras substrātu. Un kādēļ viņi tā sauc? Nu, taču tūlīt jau jāstādi ir tulps, izteži gādā kūdru. Tā ir parastā kaigas kūdra bagātināta. Un tikko kā parastā kūdra tiek bagātināta, tā viņi sauc par kūdras substrātu. Tur ir klāt kaļķis, mikro makro elementi. Un submodalitāte ir tieši tāds pašs. Mēs runāsim par to, kas ir iekšā un kā tas, kas mums ir iekšā, ir bagātinājies no tā, ko mēs esam uztvēruši realitātē. Un kādēļ viens skatoties uz manu jaciņu teiks, ka viņa ir balta, kāds teiks, ka viņa ir krēmīga, kāds teiks, ka pelēcīga, kāds teiks, ka, nu kā vēl var pateikt? Kā? Dizainiska, paldies, vēl kāds teiks, un katrs kaut ko pateikt var savu, piekrītat. Bet jaciņa ir viena, A variantu būs tik, cik jūs šeit esat telpā. Nu, lūk, un arī par to mēs runāsim, kā tas veidojās un no kā tas veidojās. Un izpratīsim sevi labāk, un izprotot labāk sevi, mēs izpratīsim labāk arī savus līdzcilvēkus. Un aizvien mazāk un mazāk lūksim sakārtot istabu un aizvien vairāk sekosim, kā domā mūsu bērns vai mūsu līdzcilvēks, kurš to istabu nav sakārtojis. NLP ir viens no vispārnotākajiem teicieniem. Maini savu domāšanu, mainīsies tava apkārtne. Nu tā lūk. Nu un tad ir nākamā tēma. Kura būs ļoti plaša, ja mēs viņu gribētu izstiept. Varam arī koncentrētāk, un tās varbūt būs divas vai kādas trīs nodarbības. Jo visa mūsu sociālā eksistence kolektīvā populācijā, kādā mazākā vai lielākā struktūrā vai sistēmā, ir cieši saistīta ar nākamo tēmu. Un tajā pašā laikā tāda paša sistēma ir mūsu iekšējā pasaule. Tieši tāda pati sociālā vide ir mūsu iekšējā pasaulē. Un cilvēks maz ko ir izdomājis tādu, kas nav viņā pašā. Tādēļ nākamā tēma mēs runāsim par to, kā realitātes saskarsme, jau tātad jau bagātinātāka, jau saskarsme ar līdzcilvēkiem un saskarsme ar līdzcilvēkiem tai skaitā ne tikai, bet ar visu to, kas ir manā sociumā. Tātad nevis šoreiz tur tā kā iekšā vairāk, bet tas, kas ir man apkārt. Tātad, gan līdzcilvēki, gan daba, nu kā vēl var pateikt globālāk. Gan dažādas situācijas, kuras notiek, jā. Tad kaut kāda mijiedarbība, mana mijiedarbība ar sociumu, tā varbūt globāli var pateikt. Ja? Atstāja kādu nospiedumu manos filtros. Un šie nospiedumi varbūt tikai divējādi. Viņi var būt pozitīvi vai negatīvi. Labi vai slikti, kā vēl varam apzīmēt polaritātes, nu nekā vairāk, ja? Tādēļ diezgan būtiska un interesanta būs šī zīmīte, kas ir jau tūkstošiem gadu pazīstama.
Ja? Es ieliku tātad mīnusiņu, plusiņu, oriģinālā tā nav. Lai saprastu, ka tikai šajā mijiedarbībā veidojās kas? Plus un mīnus mijiedarbībā, kas veidojās? Plus un mīnus fizikas, man liekas, 7. klases. Kas notiek tad, kad satiekās plus un mīnus? Viss tuvāk! Rodās enerģija. Mīnus un plus potenciāla starpība ir enerģija. Tādēļ šī zīmīte ir lūk šāda, viņu var turpināt. Tādēļ, ka tā ir enerģija. Un mēs runāsim par šo manu miedarbību ar sabiedrību, jeb sociju, mēs teiksim ļoti, ļoti, jo te būs globāli, te būs ne tikai otrs cilvēks, te būs arī daba, te būs arī dabas izpausmes, te būs attiecības, te būs daudz, daudz lietas, tai skaitā arī reklāma, tai skaitā nu viss, kas mums apkārt notiek, būs šajā tēmā apskatāms. Un mēs arī centīsimies pēc iespējas plašāk to izrunāt, apskatīt. Un kā jau es teicu, pie visām tēmām ir praktiskās nodarbības. Šeit arī būs praktiskās nodarbības. Un centīsimies to iedarbības sfēru nu, tādā tā globāli saprast, kā mēs uztverot realitāti, kā mūsu iekšējā pasauli miedarbojās un kādu nospiedumu šī realitāte atstāja manī. Un ko man ar to darīt, ka man tur atstāts nospiedums? Un tad, kad mēs sev pajautāsim, ko man ar to darīt, ka tur ir atstāts nospiedums, seko nākamā tēma. Un nākamā tēma ir emocijas. Un šī tēma ir sapludināta kopā, tādēļ viņa arī tajā laika izteiksmē mums būs divas vai trīs nodarbības. Mēs runāsim par emocijām, jo, ja es no realitātes piedzīvoju kaut ko negatīvu, bet pats esmu ļoti pozitīvi noskaņots, tad taču jābūt kaut kādai enerģijai piekrīt. Citādi, ja? Vai ja es esmu negatīvi noskaņots un realitāte dikti pozitīva, ar kādu enerģiju jāveidojās? Un mēs runāsim, ka šī enerģija ir mūsu emocijas. Un kas te par to seksu runāja? Un seks, ko tad apvieno? Viss šīs lietas, tā kā ļoti pareizi. Runāsim par emocijām un mēģināsim, tas gan būs no jums atkarīgs, cik jūs motivāciju sevi atradīsiet, praktiski apgūt un iemācīties. Tādēļ atkal būs ļoti būtiski, cik es esmu gatavs uzticēties savam kursabiedram, cik es esmu gatavs atvērties, cik es esmu gatavs ievērot iekšējās kārtības noteikumus, kurus jūs saņemsiet, jo ja mēs te runāsim par savu pieredzi, par savām emocijām, stāstīšu it kā, tad jau vairs neizsvešam cilvēkam, tad jau jūs jau būsiet pazīstami un jau būsiet kursabiedri un jau, bet tomēr apsēsties tomēr tādām puslīdz svešām cilvēkam pretī un stāstīt par kādu savu pārdzīvojumu, lai viņš varētu izpraktizēt savu šo tēmas daļu un tāpēc tam, ka es uzklausīšu, ja? Ir jābūt arī ar tādu motivāciju, kā jūs iet gatavi arī ar savām kādām problēmām savstarpēji pastrādāt un iegūt uzticību savā starpā, lai šis darbs būtu labs. Un emocijas ir tās, kuras mūs, protams, satrauc, rada mūsu pārdzīvojums. Un emocijas ir tās, kas ļoti bieži mūs arī iekšēji degradē, tajā ziņā, kad ja viņas ir ar kādu pārdzīvojumu, tad
mēs atkal un atkal pie viņām atgriežamies, atkal par to notikumu vai par šo situāciju domājam, līdz vienā brīdī esam sakrājuši kritisko masu. Mūsu emocijas un pārdzīvojums jau man ir kā problēma. Tādēļ šīs tēmas ietverā būs tāds instruments, ar kura palīdzību mēs iemācīsimies, es jūs iemācīšu, NLP piedāvā to treneriem mācīt saviem, nu tā kā skolniekiem, dzēst pagātnes negatīvās emocijas. Lai tieši emocionālais fons zaudētu savu aktivitāti. Vēsturiskais fakts, protams, paliks jūsu atmiņas krātuvē tik ilgi, cik nu, labi ir jūsu atmiņa. Tā arī ļoti subjektīva. Bet emocionālais fons tiks dzēsts. Un tā, tad ja pa kādu pagātnes notikumu, atceroties, domājot vai par viņu runājot, es varu runāt kā par vēsturisku faktu po savas dzīves, kur iepriekš es nervozēju satraucos, tad mūsu iekšējā pasaule ir stabila, mierīga. Vienā brīdī, ja par to vairs nerunā un nedomā, tad arī viņš tā kā aiziet pagātnē, arhīvā. Jā. Es varu dzīvot mierīgi tālāk. Tā ir tāda ļoti nopietna tēma, un varu teikt, ka rezultāti ļoti ātri noturīgi. Nu, lūk. Kā jums liekas, var tam noticēt, ko es te stāstu? Nē? Te man viens NLP zinātājs ir, ko tu saki. Es saprotu, ka nē, tev es skatos. Vai tu neesi NLP zinātājs? Nē, puisis tur, viņš kaut kā... Vai te nebija tas, ka tu nemeklēji grāmatu? Tu taču teici, ka tu visi NLPs izmācījies. Kā lūdzu? Es tikai iesācu. Es tu teici, ka tu visi NLPs izmācījies, ka tik šī grāmata tev nav tavā bibliotekā. Bet es jau par sākumā runāju. Nu, lūk. Un tad sekos... Nākamais darbiņš, un tas būs tīri praktisks, pat vienai tēmai pat teorijas būs tik minimāli, kad ir uzrakstām kādos 6 teikumos. Bet praksi būs ļoti, ļoti tāda, varētu teikt, interesanta, saistoša, pat varbūt nedaudz pirmajā brīdī grūti noticēt. Mēs mācīsimies 2 NLP manipulācijas instrumentus. NLP ir ļoti bagāta ar svešvārdiem un ļoti bagāta ar darbas pilieniem viņas, varētu teikt, tādā medus mucā. Un šie 2 instrumenti ir tie, kuri atnesuši vislielākos darba pilienus, jo NLP pati atklāti saka, ka tie ir manipulācijas instrumenti. Un tie, kuri atsakās atsaukties uz NLP, bet vienalga šos instrumentus māca sauc visādos maigos vārdos, bet izvairās tos nodēvēt tā, kā to ir nodēvējis NLP. Tas pirmais instruments ir kalibrācija, jeb vērošana. Kalibrējam, vērojam. Kaut gan mēs kalibrējam daudz ko. Kungi, kas nodarbojās ar santehniku ļoti labi zin, ka pat ir kalibrācijas instrumenti caurules diametram. Tie, kas ir ar dārzkopība, tām pašām tulpēm aizrāvušies, tie zin, ka tulpes kalibrē mazākos sīpolus priekšā, vidējos aizmugurē, lielos pavisam aizmugurē. Kādēļ? Tādēļ, ka nokalibrē, skaidri zinot, cik lieli ziedi būs no katra sīpola. Un izrādās, ka mēs arī kalibrējām viens otru. Un pamācīsimies, kā mēs to īsti darām, izzināsim, uzzināsim, ka mēs to darām. Un kā šo instrumentu likt lietā, lai vēl veiksmīgāk izmantot nākamo manipulācijas instrumentu. Ja jūs esat kāds bijis normālā biznesa seminārā, tad ļoti daudzos ar šo instrumentu sāk biznesa seminārs un sāk līdzināšanās māksla. Iejušanās otra cilvēka izpratnē pasauli. Ja? Un visādi izgudro, kā nosaukt šo instrumentu, ko NLP sauc par raportu, un tulkojumā tas tā arī nozīme, esi līdzīgs, esi tieši tāds pats.
apgūsim šo instrumentu, praktizēsim un saliksim šos divus instrumentus pat kopā un cītīgi strādāsim, lai šo pozitīvās manipulācijas instrumentus izmantot savā ikdienā. Šaurākā, plašākā komunikācijas lokā, ģimenē, darbā, skolā, ar draugiem, jebkurā sabiedriskā vietā mēs varam izmantot šos instrumentus, it sevišķi tad, ja mums ir vēlme, lai mūs labāk saprot, lai mūsos ieklausās, lai pievērš uzmanību, lai komunikācija atstātu uz manu līdzcilvēku labu un patīkamu iespaidu. Tādēļ mācīsimies pozitīvās manipulācijas instrumentu. Nu, lūk. Nu, ja vēl varbūt atgriezīsimies pie tā cilvēciņa, lai saprastu, kādēļ mēs tā it kā drusku lēkājam. Mēs tā kā esam ārpus cilvēciņa, ja katrs tā tad no sevis. Tad mēs parunāsim, padomāsim par to, kādi mēs esam iekšpusē, tad mēs atkal lecam ārā, kādi mēs esam ārpusē, tad atkal no ārpuses ielecam atkal iekšā, kā tā ārpus veidojās mūsu iekšējā pasaulē. Varbūt, ka vērts ir uzrakstīt šos trīs burtus, ar ko NLP radītāji ir izvēlējušies šādu nosaukumu šai praktiskajai psiholoģijai, un kā tas īsti ir radies šis nosaukums. Ja? Tādēļ es uzrakstīšu šos trīs un izskaidrošu. Tā darbība ir tā manipulācija. Ja? Doma, jeb kā mēs no realitātes uztveram informāciju, viņu apstrādājām, NLP to visu ir apzīmējis ar neiro. Jums izdals materiāli ar tas tur druski ir aprakstīts ar neiro. Jeb neiroloģija, tātad kā iekšējie procesi notiek, valoda, lingvistika, kā to, kā mēs šo pasauli redzam, dzirdam, jūtam, uztveram, kā mēs viņu apstrādājam un kā mēs spējam šo pasauli aprakstīt, lingvistika. Ja? Un tad šajā pasaulē mēs arī darbojamies, mums ir darbības, mēs domājot, runājot, veicam visdažādākās darbības. Un, ja mēs veicam šīs darbības, tad šīm darbībām NLP, protams, ir meklējusi savu apzīmējumu. Un te vērts ir tāda maza atkāpīta. Un atkāpīta šeit ir jāveic tajā ziņā, tā kā drusku vēsturē. NLP, protams, pirmsākumi, jeb tā rašanās piedzimšanas moments, kā jau es iepriekš teicu, ka viss mums ir sākās ar darbību, nevis ar domu, arī sākās ar darbību. Jo vienam 4. Kursa studentam mēs jau šodien par projektu nedēļām zinām, jo tās jau ir pirmā klasē. Bet gadus 50 atpakaļ tāds bija Amerikā augstskolās. Un viens no 4. Kursa studentiem savai projektu nedēļai izvēlējās papētīt veiksmīgus un neveiksmīgus uzvedības modeļus. Un tā, ka viņš sāk viņus pētīt un ar to aizrāvās, tā piedzima NLP. Tad arī NLP ir sākusi savu darbību no darbībām uzvedības modeļiem. Tad saprat, kā ar uzvedības modeļiem vien ir pamaz, ir jāpēt, kā cilvēks runā. Tad saprat, ka ar runāšanu vien pamaz jāpēt, kā cilvēks domā, jo šīs divas lietas no domas atkarīgas. Tad saprat, ka tā doma tad ir, bet jāsaprot, kā viņa te iekšā veidojās. Ja? Un tad, ja te iekšā mēs sapratām, kā viņa veidojās, nonāca pie tā, kad mūsu maņa orgāni tie, kas nosaka visu šo darbību. Tādēļ tās nākamās tēmas būs ļoti saistītas ar mūsu domāšanu. Un pirmā tēma, kas saistīta ar domāšanu, būs brīnišķīgi, viena no NLP brīnumu tehnikām, viena no tehnikām, kura mums ir katrā ikdienas solī vajadzīga un kura ir iespējama ar sevi pastrādāt, padarboties, sagatavoties arī nopietniem brīžiem.
Un tas ir, tagad tā būs, tas būs mans nosaukums šai tehnikai, pēc tam pateikšu NLP nosaukumu. Es šo instrumentu saucu par paredzamās komunikācijas sagatavošanu. Tātad runa ies par komunikāciju, jebkuru spektrs visu, ko jūs saprotat ar vārdu komunikāciju. Bet priekšējā vārdiņš paredzamā, tātad es zinu, ka man šāda komunikācija būs. Tātad es zinu, ka man jākārto ir braukšanas eksāmens. Es gribu dabūt tiesības saņemt, tā ir. Es zinu, ka man jākārto kāds eksāmens. Es zinu, ka man jāprezentē, teiksim, kaut kas savā darba vietā. Vai es zinu, ka man nākamā rotācijā jāvada darbā sapulce. Es zinu, ka es esmu tirgotājs, man jāiet un jātirgo jaunā, teiksim, kaut kāda prece vai izmaiņas precē. Ja? To, ko es tirgoju. Es zinu, kad es došos uz darba pārunām, jo es beidzu augstskolu, man jāsāk strādāt, kas ir satraucoši, pirmās darba pārunas, pirmā tā tad iespēja sevi parādīt. Jebkura publiskā uzstāšanās, jebkura publiskā runa, jebkura, vai tas ir bakalaura grāda aizstāvēšana, vai doktora grāda, vai pārdošana, vai, ziniet, vai meitenes bildināšana. Mūsu tagadējā praktiķu grupā puisis pie šīs tehnikas bija gatavs nākt, jo es šo tehniku demonstrēju, un tad jūs viņu strādājat pa pāriem, jo viņam tuvojās tas brīdis, ka viņš savu meiteni bildinās. Un viņš saprot, ka viņš ir uztraucies, un mēs esam ļoti daudzās filmās redzējuši, kā tiem puišiem meitenes iet ar to bildināšanu. Tad redzens pazūd, tad kaut kas izjauc bildināšanu, tad pats nobīstās, tad vēl visādas lietas. Nu jā, meitenēm jau arī savas problēmas. Kad puisi pirmoreiz viņi ved pie savas mammas, tad meitene tikpat nobīsies, kā puisi ar to bildināšanu. Nu kungi, tā taču bija, es taču runāju taisnību, vai ne? Un tas jau nenozīmē, ka pirmo reizi, otro reizi ar tāpatās ir, un trešo reizi vēl trakāk ir. Nu, lūk, tādēļ šī tehnika atkal prasīs tādu labu izpratni, labu tādu praksi, lai tad, kad jums ikdienā viņa būs vajadzīga, lai jūs paši ar sevi viņu varat strādāt. Un ne tikai, jūs varat arī saviem draugiem, saviem ģimenes locekļiem palīdzēt, pastāstīt, jo teorija būs un praksi jums arī būs. Varēsiet tūlīt klikt lietā. Tā ir? Vajadzīga lieta? Vajadzīga lieta. Nu, lūk, tālāk, ja tie, kas dosies tālāk praktiķu kursā, man jau to praktiķu kursu atdrusu tā kā jāpareklamē. Tie, kas dosies tālāk praktiķu kursā, tad pie šīs tehnikas mēs piesaistīsim vēl vienu formuliņu, vēl vienu tehniku, kā sakārtot to, ko es runāšu. To, ko es stāstīšu pareizi pēc formulas, atbilstoši publiskās runas pamat postulātiem, kurus atrast ir grūti, jo viņi ir tikai NLP. Bet viņus izmanto jau tad, ka vēl NLP nebija, jo NLP pati ir aizņēmusies šo principu no Rasela un no Beitsona, no filozofa Beitsona un no Rasela jau iestrādnēm par cilvēku loģiskās domāšanas principiem. Kā pielikt klāt to, ko es runāju, lai sakārtots, ir loģiski, kā viņam jābūt. Bet tas ir, tad jāmācās vēl tie nākamie 4 mēneši. Nu, tā lūk. Tāds ļoti, ļoti labs un ļoti viegli pielietojams instruments. NLP visi ļoti viegli pielietojams. Rezultāti ir ātri šeit un tagad. Nu jā, lai to pārbaudītu, būs jānāk mācīt. Un tad tā nākamā tēma, tā atkal ir tāda ļoti dziļa tēma. Man ir skumīgi vienmēr reklamē tādēļ, ka viņa ir ātri un labi darbojoša, bet viņa ir ļoti, ļoti cītīgi jāmācās un ļoti, ļoti, ļoti jāpraktizē, lai viņu varētu lietot. Tādēļ šajai tēmai jums būs
tikai teorija. Un tāds varētu teikt, mans sniegums, lai es varu parādīt, kā šī tēma strādā. Tādēļ, tad, kad mēs būsim atvēlējuši laiku visiem tiem momentiem, kad es parādīšu, ka NLP strādā, tad daži uzrakstīs dažus teikumus un es parādīšu, kā strādā metaprogrammas. Un ja es teicu par submodalitātēm, ka tas ir kaut kas, kas te ir iekšā, kā subprodukti, ja, tad metaprogrammas ir lūkšis gala rezultāts. Mūsu darbība, mūsu ārējā darbība jau kā mūsu iekšējo procesu gala rezultāts. Bet, lai pie šī ārējā gala rezultāta nonāktu, ir ļoti labi jāzina, kā cilvēks domā. Un saprotot, kā cilvēks domā, var pateikt, kā viņš runā, un var pateikt, kā viņš darbojās. Ir vajadzīgs tikai vai nu dzirdēt, ka viņš runā, vai palūkt, lai viņš uzraksta 10 teikumus. Un var pateikt domāšanu. Un ja var pateikt, kāda viņa domāšana, var pateikt, kāda viņa uzvedības modeļa. Tālūk. Un es to nodemonstrēšu. Lūdzu. Viņa mainīga ir. Meta modeļi mainīgi tādēļ, ka meta modeļi ir sakārtot, jeb domāšanas šabloni sakārtot pāros. Un viena šai pāra ietvarā viņi vienalga ir mainīgi. Mēs visu laiku esam mainīgi. Bet pamat struktūra nav mainīga. Var, tad, kad tu zaudē atmiņu. Tad tavu domāšanas procesu ir tikai šeit un tagad. Un grūti pateikt, kāds šablons tev šeit un tagad veidosies. Atkarībā, kā tu rezultātu gribi iegūt. Nu, ir, tu taču esi citāds, ka tu skrieni ar kājām līdz 8. Stāvam. Un tu esi citāds tad, kad tu guli pirtī uz lāviņas. Lūk, tu var mainīt. Uz pirtiņā uz lāvas tu arī var, protams, rock'n'roll dejot, ja? Līdzīgi skrienot pa kāpnēm uz 8. Stāvu, tu būsi aktīvs. Ja? Un pirtiņā uz lāvas gulēt, nu, ir tā kā šablons kāds, kad es esmu relaks. Un ir starpības starp to, kāds tu guli uz lāviņas un kāds tu esi tad, kad tu skrieni pa kāpnēm. Tik daudz mēs mainām, nepārtraukt. Jo šīs domāšanas šabloni ir sadalīti pāros, kur no pāra viens domāšanas šablons ir aktīvs, un otrs domāšanas šablons ir pasīvs. Ko tu gribi maldināt? Sevi vai līdzcilvēku? Negatīvo manipulāciju jāmācās ir citur. Mums ir tikai pozitīvā manipulācija. Maldināt, ja tu kādu gribi, tu tajā negatīvā. Likt meitenei saprast, ka tu esi gatavs viņu bildināt un pēc nedēļas pateikt, ka tev ir cita. Tu esi maldinājis, jā, nu nav jau nekas negatīvs. Varbūt tā ir pirmajai meitenei pavērtās. Es saku, nav varbūt nekas negatīvs, laiks parādīs. Jā, bet jūs esat nosvērta. Nē, es nekā neesmu nosvērta. Pateikšu tūlīt vēl vien tādu NLP principu un sapratīs mani uzreiz. Ja? NLP ir ļoti subjektīva. Tik dziļi subjektīva. Ja uzdod man šādi jautājumi, man ir jāzina, ko tu gribi maldināt, kā tu gribi maldināt un kādu rezultātu gribi iegūt ar maldināšanu. Tādēļ izejot no tevis, tev varu palīdzēt otru maldināt. Bet ja tu runā kaut ko globāli, NLP pa tādām lietām nerunā. NLP runā par subjektu, kam ir vārds, dzimšanas gads un personas kods. Ko viņš grib? Un te ir atšķirība no tā, ka mēs nerunājam par kaut ko vispār.
Nav tāda jēdziena NLP vispār. Un NLP pa otru cilvēku runā tikai vienā savā sadaļā. Mērķu uzstādīšanā runā no 7 punktiem vienā apakšpunktā. NLP runā par otru cilvēku. Vai tu ar kādu kopā vēlies sasniegt šo mērķi? Tad ar ko? Viss vairāk nerunā pa otru. Vispārējais ir subjektīvs, tikai par tevi pašu. Tādēļ es nevaru atbildēt. Jo man jāsaprot, ko subjektīvi tu saproti ar maldināšanu un kādu tu gribi iegūt rezultātu. Tad es varu atbildēt, jā, varbūt, kad instruments ir. Jā, ar to mēs būsim šeit ierobežoti, kā mēs vairāk izzināsim sevi, uzlabojot savu izpratni par sevi, kļūt vairāk tādi veiksmīgāk tādēļ, kad es zinu, kāds es esmu, kāds ir manas labās puses un kādi ir mani talanti. To parāda mūsu domāšanas šablonu un nākamais instruments – metaprogrammas. Jo metaprogrammas spēja pēc domāšanas šabloniem pateikt, kādas veiksmīgas ir tavas darbības. Tūlīt būs piemērs, tad jūs redzēsiet. Atkal tu runā plaši, pasaka konkrēti, es nevaru tev atbildēt. Protams, es visu laiku runāju par realitāti un visu laiku jums runāju, ka realitāte ir gan es pats, gan tūlīt mans tuvākais, gan ārā vējš un viss mūs ietekmē. Un mēs ar savām sešām maņām to visu uztveram un kļūstam subjektīvi. Attiecībā pret to, ko redzējām, dzirdējām, sajutām. Es tieši par to, ka jūs teicāt, uzrakstiet 10 teikumus, es pateikšu par jums visu. Jā. Bet, ja tu no par to, tad arī šis viss, man visi jautāja to, ka apkārtēji ietekmē tos 10 teikumus. Apkārtēji var arī uzrakstīt kaut ko tādu, kā... Tu nevari, draugs, uzrakstīt neko tādu, kas nav tavā pieredzē. Tu vari uzrakstīt, izejot tikai no savas pieredzes. Apraksti man lūdzu, kā izskatās papaijas koks ar gataviem papaijas augļiem. Apraksti! Es varu ieslēgt fantāziju. Nē, nu tā fantāzija neder. Tā tad tu vari tikai runāt un aprakstīt no realitātes to, kas ir tavā iekšējā programmā. Tu nevari aprakstīt neko citu. Jā. Protams, tu realitātei paņēmi grāmatu, tu izlasīji un izveidoji. Jā, bet es maldinu jūs, jo jūs jau nezinat, kā īstenībā ir domāt, bet viņiem visu domāt, ko grāmatas, ko es tu domā, ka tu man maldināji? Ja es tev parādīšu bildi, kā izskatās papājas koks ar gataviem papājas augļiem, un tu aizies mājā un stāstīsi savai miļotai meitenei, ko tu redzēji, tu būsi viņu maldinājis, tā būs tava pieredze. Un aizies lūk otrs mājās un savai miļotai meitenei stāstīs pavisam ko citu. Bet viņš stāstīs savu pieredzi no tā, ko viņš redzēja tajā bildītē, ko es parādīju. Kāda tā nav maldināšana? Tā ir tā lieta, par ko mēs runāsim. Kā tu ar valodu apraksti pasauli? Tā ir lingvistika. Tas būs tas pamatu pamats, ka pēc tava pieredze ir tava patiesība. Un ar savu patiesību to paužot otram patiesi, tādēļ mēs runājam par patiesību. Tu nemaldini mani, tu izklāsti savu pieredzi, savu patiesību. Nē, es biju domājis tādā ziņā, ka jūs teicāt, jūs patiek, kas pa cilvēku. Nevis kā, kas pa cilvēku, bet kādi viņu uzvedības paterni, jeb uzvedības modeļi, un kādi ir viņu talanti līdz ar to. Jā, jā, protams. Vai tad nav tā, ka tas, kas nāk ārā, tie 10 teikumi vai saruni vai kaut kas, kas nu tur kuram nāk ārā, vai tas nav tas, kas parāda, kāda ir iekšā filtri un pēc tiem filtriem... Tieši tā, bet no tiem filtriem jau veidojas tā domāšana, pilnīgi pareizi. Tas norāda, kā jūs redzat pasauli, kā jūs viņu uztverat, kā to ir neiroloģija apstrādājusi un kā jūs domājat, to jūs atspoguļojat rakstu vai runājot. Tieši tā.
par to jau ir runa? Ko nevar, jo pat tad, ja mānīs vienāk, tad būs redzams, ja tas teksts būs pietiekoši garš, varēs redzēt. Var mānīt, tad, kad, teiksim, tu gribi iegūt šo amatu, uz ko ir reklāma, tu esi pieteicies un, teiksim, šis darba devējs ir mani noalgojis kastingam jeb personāla atlasei, jā, uzticoties tavam godu prātam, es tevi izsūtu uzdevumus pa e-pastiņu, bet tu esi slikts rakstītājs un vēl ko, un tu aizēji pie savas darba kolēģis vai pie psihologa, pie manis arī nāk, es viņš gatavoju, tāpēc viņš jums teica, ir instruments, ar ko es gatavoju šīm pārunām, un liec, lai viņa uzraksta tavā vietā. Tad, ja es jau tevi nespēšu tad nekādā veidā diagnosēt, es diagnosēšu to līdzcilvēku, kas to būs rakstījis, un tad tu būs mani maldinājis. Ko? Tiem kāršu lēģis, kas satiekās, ja tas pirmais zina, ka otrs zina, ka pirmais zina lēģis, kas tad tur kādās? Kādā ziņā jūs domājat, ka kāds zina NLP un... Ka viņš zina, pēc kādiem kritērijiem tiks vērtēts. Ja es esi NLP zinātājs, un es piesakos darbā, un man atsūta šos uzdevumus, un es viņus godīgi izpildu, zinot, ka mani testēs. Bet jūs zināsiet, kāds rezultāts ir vajadzīgs, un tad attiecīgi... Var, jā, var, ja jā. Ja jūs to zini. Ja es to zinu, var. Bet ja jūs nezinu, ne. Ne. Tad viss nostrādās. Ne. Nu, bet cik tad tu esi godīgs? Nu, tad iedomājies, ka tu zini, ka, piemēram, šajām darbām ir vajadzīgs cilvēks, kam ir laba verbālā saskarsme. Jo viņam būs jābūt, teiksim, uzmodelēsim, uztaisīsim fantomu. Lūk, tur par administratoru viņam jāceļ telefonu, jāstāsta pa programmām, jāpiereģistrē, jāatbild, jārunā. Tad nāk klients, jājautā, kur jūs esat, uz kuru kabinetu, uz kuru nodarbību, jāparāda kafija, tualete, ģērbtuvē, izdals materiāls, visu laiku jārunā. Un tu zini, ka uz tā darbu tu gribi pieteikties. Un tu gribi mani, kā tur kungs vēlējās, mani maldināt. Tā ko tad tu būs maldinājusi, ja tu iedosi man, teiksim, šo... materiālu apstrādāt, kurā tu zini, ka vajadzīgs verbāli labi attīstīts cilvēks. Un ka tu zinās, ka tu tāds neesi. Un es pārbaudot, teikšu, jā, šitā meitene ir īstā, šitā ir ļoti laba verbālā komunikācija. Un tu atnāks, un tu tur būs izmisumā. Ko tu tu būs maldinājusi? Vai tā mani? Grūtniec uz valsts amata ideāli. Jā, var. Jā, tad viņi var maldināt darba devēju, ja viņi zina, ka pēc 3 mēnešiem viņi dodās prom. Bet, ja tevi nodoms maldināt, var. NLP ir tieši tāpat kā narkotiks. Tad, ka viņš ir uz ielas, tad viņi dara sliktu. Tad, ka viņi ir klīnikā, tad viņi glāba dzīvības. Nu, tad mēs pajautāsim, vai nazis, ar kur var nogriezt maizi un pabarot. Vai iziet uz ielas un kādu nodurt, ir slikts vai labs? Vai narkotiks ir slikts vai labs? NLP slikts vai labs? Atkarībā, kā tu viņu pielieto. Kāds ir tavs gala rezultāts, ko tu gribi iegūt? Protams, ka NLP izmanto. Viss jaunās reliģijas izmanto NLP. Es speciāli savā laikā gāju iekšā jaunajās reliģijās, lai dabūtu viņu materiālus, lai paskatītos, cik profesionāli, cik perfekti NLP ir iestrādāts. Slikti? Vai labi? Kā kuram? Zinu, es ar mietu tālāk, jo Rupas grib dubis, viņš jau mēr atradīs, ko izvārdīties. Un tālāk, es atbildēju tev. 10 minūtes tas prasīja. Tāpēc tevi netestēsim, jo 10 minūtes jau tu paņēmi. Nu, kas vēl jums tur programmā, metaprogrammā, mērķi vēl laikam ir, ja? Mērķi un Disney tehnika, divos vārdos. Pa mērķiem, es domāju, viss ir skaidrs. Tur jau es neiešu neko prezentēt, jums ir skaidrs. Ja? Tātad, kā viņus izvirzīt, kā censties viņus sasniegt, kā sevi motivēt, kā ar mērķiem strādāt. Bet drusku vairāk kā 3 teikumus pateikšu par Disney tehniku.
Lai saprastu, kas ir Disneja tehnika, es gribu, lai atsaucās tie, kuri ir savās darba vietās vai skolās piedzīvojuši tādu nodarbi kā prāta vētru. Nē, ansambla prāta vētru, bet prāta vētru. Re, paceļiet augstāk, lai redz, kas ir piedzīvojuši. Nu, ir. Ja? Lūk, prāta vētra ir plaģiāts no šīs tehnikas. Lai neatsauktos uz NLP, tas tika nodēvēts par prāta vētru. Tā kā viena prāta vētra psiholoģi bija jūsu rindās un mācījās, ja? Tad viņa bija, nu kā saka, tik dziļa aizvainota, ka tas, ko viņa izrādās, dara pamatā kā psihologs, vada prāta vētras, ir plaģiāts. Viņa ārkārtīgi grūti bija to pieņemt. Un ka viņa nevada pēc NLP ļoti stingri sakārtotiem soļiem. Ka viņa vada tā, kā tas plaģiāts drusku tāds. Un drusku tāds. Brīvs ir. Tad šeit mēs iemācīsimies pareizi, nu es negribu teikt atkal vārdu pareizi, bet veiksmīgāk organizēt šīs prāta vētras. Jeb kā rast jaunas idejas jau kādai idejai. Tad man ir kāda ideja, man ir kāds uzdevums, man ir kāds projekts. Kā man tajā rast, kā man viņu virzīt, kā man viņu attīstīt, kā iegūt jaunas idejas, lai šis projekts vai mana ideja virzītos. Un šeit no visas grupas tiks izvēlēta, un grupa pati izvēlēs tikai viena ideja. Vienu ideju mēs strādāsim, bet jāuzraksta un jāprezentē būs katram. Un idejas varēs būt ļoti patiesi godīgas šeit un tagad vajadzīgas, gan arī pilnīgi fantastisks. Piemēram, man šī ideja ļoti patīk, un es pēdējos apmēram 4 gadus vienmēr viņu piesaucu. Kādēļ? Tādēļ, ka šī ideja tika izvirzīta kāds gadus 15 atpakaļ, un grupa viņa izvēlējās, un puisi prezentēja tā. Man ir ideja, kā uz mēnesi audzināt tomātus, lai tad, kad viņi sasnieguši gatavību, pār caurulīti viņa ripotu lejā vairuma bāzē un iekristu kastītē. Pagāja 11 gadi. Es uzliešu Discovery, raidījumu zinātne, un klausos, ka mēs drīz uz Marsa un uz mēnesi būvēsim siltumnīcas. Kā jūs domājat, kā es jūtos? Nu, jūs jau kā esat... nokavējuši. Mēs 11 gadus atpakaļ šo jautājumu izskatījām. Nu tālūk. Tā kā gan fantastisks, gan reāli vajadzīgs. Un grupa izvēlēsies, kur no idejām liekas interesanti, lai ar viņu strādātu. Un princips būs līdzīgs kā prāta vētrē, tikai pēc zināmiem noteiktiem soļiem. Un tad būs viena nodarbība, kura būs veltīta jūsu atgriezeniskai saiknei, tādai jūsu arī uzrakstītai. Laicīgi jau jums iedosim tādu aptāviņu, kurā jūs izteiksiet savu vērtējumu par kursu, savu viedokli, ko ieguvāt, ko varbūt vajag mums uzlabot, ko jūs būtu vēlējušies dziļāk, plašāk, šaurāk savu viedokli. Un pārunāsim, ko tad šie 6 mēneši ir jūsu dzīvē mainījuši jūsos, un kā jūs iet mainījuši savu domāšanu, un kā ir mainījusies jūsu apkārt. Un pats galvenais, ka jūs iekšējā pasaulē ir jau nostabilizējies iekšējais mirs. Vēl jautājumu lūdzu? Kā jums liekas interesants tēmas? Ja? Labi. Viena no tēmām ir atsevišķi, tādēļ, ka tā nav NLP. Šai tēmai būs divas nodarbības, un tā saucās somatopsiholoģija princips SS. Tādēļ praktiskajā demonstrācijā šo instrumentu es pirmo uzdošu kādam. Tādēļ, ka tā būs atpūta no NLP, mēs runāsim par somatopsiholoģiju, par pārliecībām, par savām iekšējām sajūtām. Un būs
arī diagnostika. Kā jūs saprotat, man ļoti patīk visādi diagnosticēt. Ja? Tādēļ es izvēlēšos divus kungus un vienu dāmu. Kādēļ divus kungus? Dāmas, jūs saprotiet, kādēļ. Jo tagad ar to demonstrāciju es uz tāķa lieku treknu slieku. Tādēļ kungi vienmēr vajadzīgi, un viņi ir pirmie, ko mums vajag grupā samakšķerēt. Ja? Tad man vajag divu kungu paceltās rokas, kad viņi ir gatavi, ka viņas ātri nodiagnosticēs ar somatopsiholoģijas principu. Māma nepierunā, to vajag, lai pats grib. Un starp citu man šādi vidusskolnieki, pamatskolnieki uz šo diagnostiku nāk, jo tajā redz arī talants un redz arī spējas un veselību. Ir puisis gatavs, man vajag vēl vienu puisi. Vairāk puiši nepiesakās. Ja? Nu labi, tad dāmas jums priekšo, ko te varu nespiedīsim. Šeit varu nekā nevar. Te vajadzīgi ir visu laiku, lai es pats gribētu. Tad divas dāmas, kuras ir mieru. Viena dāma, vēl viena. Tad tu vari. Kāds ir jūsu uzdevums? Balts papīrs ir? Nav. Ir? Nē, man vajadzēs tādu, ka jūs man viņu atdosiet. Reku, paņemat tad, ja, balts papīru. Jūsu uzdevums? Trīs pamatelementi. Četri stūrs, trīs stūrs un aplis. Tie, kuri zina Levī testu, varat nesmaidīt. Levī testā arī šie trīs elementi. Un pilnīgi sakars ir kā Zemei ar, nezinu, pat ne ar Marsu, vēl mazāk sakari. Ja? Viņi var būt deformēti. Romps, taisns stūrs, saspiests trīs stūrs, zīmēts vertikāli, horizontāli un visādi citādi, nu un pie apļa nekas cits kā ovāls. Nu lūk, jūsu uzdevums trim, kam ir baltais papīrs. No šiem trim elementiem, kas var būt deformēti, izmantojot 10 elementus, uzzīmēt cilvēciņu. Elements elementā ir divi elementi. Ja uzzīmē galviņu divas acis, tie trīs elementi. Divas rokas divi elementi, divas kājas divi elementi. Cilvēkiem kaut kas var būt uz galvas, pie rokas, viņš kaut kā var stāvēt. Viņš var būt izpušķots ar bantītēm, podziņām, pupiņiem, nabu. Tie visi ir elementi. Un visiem jābūt elementi. Un tikai 10. 9 jāzīmē vēl viens. 11 vienu jānosvītro. Tātad 10 elementi. Un elementiem visiem ir jābūt tātad vadoties pēc tā, kas uz tāfeles. Svītriņa, lociņš. Protams, un varbūt kaut kāds elements vispār nav izmantots. Ja? Arī varbūt. Zīmē tikai tie, kas pacēla roku. Sorry. Nē, viss, vairāk nē. Mēs neuzspēsim, mums nav tik daudz laika. Kuri vēlās ar meta programām tos domāšanas šablons, lai es pasaku? Tiem gan jāraksta būs. Ir, ja? Tu jau nezīmē cilvēciņu? Nē, nevar uzspēt divus darbus darīt. Nē. Jūs, jā, labi. Uzrakstat 6-7 teikumus par kādu pēdējo patīkamo notikumu jūsu dzīvē. Vēl? Reku, kungs ir amieru. Es to cilvēci dzīmē vienkārši. Nebija tā kā pieteiksies pie jums. Kas tad? Bet te nepietiek? Tur meiteni. Labi. Uzraksti, ko tu darītu 10 dienas, ja tev piederētu pasaules nauda. 10 teikums? Jā, pietiks arī 7-8. Kungs, ja mieru. Būs tagad radošā puslode jāaktivizē. Jums jāuzraksta 7-10 teikumi. Tādā vieglā tēlojumā es esmu, piemēram, es esmu sena porcelāna krūze. Es esmu sena porcelāna krūze, kur ir apgleznota. Es esmu tik sena porcelāna krūze, ka saimnieks man ir ielicis sekcijā iz stikla un es vēroju, kā viņš dzer no citām krūzēm, kā tās pieliek pie lūpām. Es esmu sena porcelāna krūze, kas sēž bufetē. Apmēram. Bet jūs varat paņemt lietuslāse, mākoni, zīmulis,
klints, upe, jūra, okeāns, jebkuru vārdu. 10 teikumu šādā tēlojumā. Es esmu. Kā lūdzu? Jā, tūlīt, jā. Nesat šurp. Trešais, kur ir? Nu, es nevaru sākt diagnosticēt, jo tad tas būs saistoši. Tad, kad grupā mēs šo darbiņu darīsim, tad gan būs viena ētika. Jūs zīmēsiet, pat nerādīsiet saviem kaimiņiem, ko jūs zīmējat. Un es arī nezināšu, kam kurš zīmējums pieder. To, ka es atšifrēšu, kam pieder zīmējums, tā jau būs tikai un vienīgi mana profesionalitāte. Kādēļ? Tādēļ, ka te redz visas slimības. Te redz visas traumas. Te redz psiholoģisko stāvokli. Te drusku redz visādas ieražas, kas jau ir zemapziņas līmenī. Tā kā te redz daudz ko, kas notiek šeit iekšā. Jo tā ir somatopsiholoģija, tas nav NLP. Šim autoram, starp citu, var jau gadīties, kad šī diagnostika jau ir brīvi pieejama, jo viņš ar šo testiņu strādājot pie viņa 10 gadus ir aizstāvējis doktora grādu medicīnā ar šo testiņu. Un viņš, tad, kad es viņu pēdējo reizi satiku jūlijā, viņš ir Maskavas psihoterapeits, Maskavā dzīvo, tad viņš teica, ka viņš gatavo tādu programmu, kur varēs internetā uzzīmēt, tātad virtuāli uzzīmēt, aizsūtīt to zīmējumu, programma viņu nolasīs, un pamat tendences, ja nedies, cik viņš jau ir apstrādājis, ka pamat tendences jums kā testa atbilde izlieks kā atbilde pa brīvu. Tā kā ieiet Andrejs Jermošins Rū un izlieks viņu mājaslapu. Un viņa pēdējā uzrakstītā grāmatiņa darbam ar bērniem par bailēm ir mūsu grāmata plauktā nopērkama. Lāsa bērnām priekšā grāmatiņu un strādā ar viņa bailēm. Nu, tagad gan ir svarīgi, lai es varu redzēt un skatīties acīs, un kam tas šis zīmējums skaistais ir. Ja? Tagad tu esi skaista jauna meitene, aktīva, enerģiska. Verbālās dotības tev ir brīnišķīgas, tā kā ja arī tu pretendētu uz mums tikko aprakstīto fantomu, tu ļoti labi to darbu veiktu. Tu to zini, vai ne? Protams. Tev kā tā darba dari. Bet ir viena nelaime, ka tu dari vairākus darbus. Vai no viena darba ietvarā tev ir vairāk pienākumu, tāda, kas tev nebūtu jāpilda. Bet tev uzliek tāpēc, ka ir tikko mani aprakstītās īpašības. Tu esi ātra, fiksa, labi padari tos darbus, un tev uzdod to, kas tev nav jādara. Tā varētu būt. Vai arī tavam darbam, pamatdarbam, ja vai mācības vai darbs, tad mācības arī darbs šeit, šajā brīdī. Ja? Tev ir kāds vaļas prieks, kurš tev prasa tik pat daudz spēku un enerģijas kā darbs. Tā ir, vai dejo, vai dziedi, teiksim, divreiz, trīsreiz nedēļā. Kaut ko tā visdrīzāk dziedi, jo maidzētu, ka tu dziedi, draugs mīļā. Zīmē, jā, bet tu ļoti intensīvi to dari. Un atdod tam laiku, naudu, visko citu, un ar to es dikti aizrāvusies. Tu dziedi vai zīmē? Visu. Dušā zīmē. Tad, kad es strādāju, man nepatīk, ka pieņemsim, ja es jūtos saguris vai vienkārši par to, kas ir nobisījis, vienkārši sāku dziedāt. Nu, dziedāšana ir tā lieta. Lai tu justos daudz labāk, tev starp visiem saviem darbiem, pienākumiem un vaļaspriekiem ir jāatrod līdzsvars. Tev nav līdzsvars ar viņiem. Tad, kad tu esi vienā, tu aizmirst par tiem diviem, kad tu esi tajā otrā, tu aizmirst par tiem diviem, un tu jūties brīžiem, kad tev visām pusēm rausta, a kurā pusē taisa īsti esmu, tev priekšstata vēl nav. Tā kā var gadīties, ka tu arī vēl kaut kādu profesijas izvēles vēl procesā esi. Jā. Nu labi, pietiek vairāk. Pārī arī gaida. Piekrīt? Jā. Daudz zinās, ka atrast vecmāt. Bet kādrā gadījumā, ja tu izvēlies, ko darīt, viennozīmīgi, lai tā būtu komunikācija ar līdzcilvēkiem.
Ja nav komunikācijas, tādā darbā nē. Kur tev ir 6 stundas jāsēž pie datora vai kaut kāda, teiksim, ekonomi, grāmatvedība, kaut kas tāds. Nelien, kaut gan tev drusku to talants ir nelien tur iekšā. Tev vajag būt verbālā saskars. Eko. Kabinetā. Ja man atnāk cilvēks uz diagnostiku, šāds zīmējums prasa stundu un 15 minūtes diagnostiku, lai saprastu, ko te var redzēt. Es jau pasaku tik kaut ko tādu galvenu. Stundu 15. Pamatskolniekiem stunda, vidusskolniekiem jau stundu 15, lai būtu orientācija tieši nu, tādā profesijā, ko mācīties, ko darīt tālāk. Tādēļ to slikto es atliksim uz nodarbībām. Sarunāts. Jūs varat cilvēciņu pataupīt, nebūs jāzīmē otru reizi. Vai arī zīmēsiet otru reizi, rusku varēs kāds izmaiņas. Kā jūs vārdiņš? Zaiga. Zaiga, jums ir viena ļoti, ļoti, ļoti laba īpašība. Jūs esiet ļoti profesionāli savā jomā. Un jūs to darat tik labi, tik kapitāli, tik pārliecinoši, bet ir viena, bet jūs ziniet, ko saka latviešu valoda pa vārdiņu bet, jā, viņu jālieto pēc iespējas mazāk. Bet es te lietoju speciāli, bet, jo kādēļ aizliet šo vārdiņu lietot? Tad, kad mēs pasakam informāciju, un tad pasakam bet, un turpinām, tad tā informācija, kas bija līdz bet, dzēšās abu neiroloģijā. Tādēļ es tagad saku bet, sapratāt mani, ja? Jūs būsīt tāda īpašība, kur jums var likties, ka viņš šad un tad jums traucē. Jums ir vajadzīgs izmaiņas dzīvē. Un jūs viņus pati meklējat. Ja jūs sev atļaujat būt pašai sev, tad jūs varētu ik pa 6-7 gadiem mainīt darbu. Tik krasi, ka no vienas nozars otrā. Jo jūs tik ātri spējat apgūt jauno, ka jums nav jāmācās augstskola atkal. Bet pamatīpašība jums ir tāda. 5 reiz mūžā jūs varat mācīties augstskolā. 5 reiz 5 ir cik? Un katrā no iemācītajām profesijām 5 gadus intensīvi strādāt. Cik ir vēlreiz 5 reiz 5? 25. Cik ir 25 un 25? Un cik ir tad, kad 20 gados sāk mācīties? Kad iet pensijā? Tāda ir jūsu sūtība. Un tas ir tas, kas jūs visdrīzāk savā kādā jaunības laikā, ja mainīt darbu, mainīt vēl. Tur tagad jaunieši atļaujās, 2 gadus pamācījos, nav mana profesijas, mācos atkal. Nu, jūs jaunībā jau bija pienākums, kā sāki tā pabeidzi. Kā suns piesējis sev ar ķēdi, ja? Un tas jums bija grūti, jā, tas bija grūti. Un tā mainība jums ir vajadzīga arī ikdienā savā vidē, jūs šad un tad kādu mēbeli pārbīdat. Ļoti bieži tas notiek naktī, uznāk tā īstā ideja, kad skapim jābūt pie otras sienas, un tā kaimiņa domā, kas tur notiek. Paliekat kartupeli apakšā, neviens kaimiņš nedzird, ka bīdat pilnu skapu. Nu vēl šīs tās, bet nu... Tas būs tā kā nodarbībā. Ko jūs varat teikt? Ir tāda īpašība jums? Nemainat, jā, jo jūsu nu, audzināšana ir tāda, bet iekšā tur tas sēž. Gribēšana ir, jā. Ja tie būtu jaunieši, viņi mums viņš teica, kā izmācies, viena darba vieta, gods un slava, 30 gadus uz tā slavas dēļa. Jā, nu, šodien tā nav, bet mēs tā esam audzināti. Un kur mums teitas? Puisiet. Pārāk daudz sēd pie datora. Ļoti daudz sēd pie datora. Ļoti, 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 ļoti daudz sēdi ar noliektu galvu pie telefona un datora. Ja tas ir tavs darbs, tad izlasi darba likumu.
kas pienākās tiem, kas sēž 8 stundas pie datora ik pa 2 stundām. Un lūdzu, ievēro likumu. Un ja tu nestrādā pie datoru, bet izklaidējies, tad vienalga izlas darba likumu. Ir kāds jurists mums? Kā skan šitas pants darba likumā? Nu labi, lai paliek. Jā, kūšās. Tieši tā. Un brilles pienākās pa brīvu. Jā, jā, un tā ir tava trakākā problēma, draugs, ja tu strādā pie datoru. Bet tā tu sabojās savu veselību. Veselība tev ir viena un dzīve tev ir viena, bet darba ir miljons. Tas ir tas, ko es pirmais gribētu tev pateikt. Un otra lieta, tu esi sabojājis acis un slikti sabojājis, jo redze to pati par sevi ir dabas dota ļoti laba, bet tu viņas ar datoru sabojājis. Tā kā, ja tev jānēsā brilles ikdienā, nēsā lūdzu. Nēsā lūdzu, citādi tev aizies mīnusi traļi vaļi. Nēsā. Ja? Tā. Un tieši mums ir 10 minūtes katram rakstītājam. Jo tas ir NLP un tur ir vērts vairāk laika veltīt. Rakstītāji, klausieties nākamo uzdevumu. Un man jāatvainojās drusku grupai, jo es kādu mirkli būšu ar muguru pret jums, jo es būšu pret tāfeli. Kaut gan es jau gan varētu arī apsēsties un rakstīt uz papīra. Ok, uz tāfeles. Bet uz tāfeles pāriem ir interesanti redzēt, ko es rakstu. Piekrītat? Jā, jā. Tad jūs arī kā iesaistīt esat. Tīram nost visu šito. Kurš ir pirmais gatavs lasīt? Jūs rakstījāt? Jā. A, kā te es uzzināšu jūs domāšanas šablonus? No tā vienkārši skatoties, kā es esmu uzrakstījusi. Un skaļi tā, lai dzird arī Kamčatkā. Jo es būšu ar muguru, un lai es arī dzirdu. Kā jūsu vārds? Iveta. Lūdzu, lasi. Tikko bija ļoti skaists atceļas. Satikāmies visi ģimeni noteiktā kura. Saulainās ciltā vieta. Salidoja visi bērni un dažādām pasaules malā. Tā bija fantastiska atpūta un fantastiska vasara. Skumi bija, protams, šķieties, jo zināja, ka tik drīz nestiksies. Nu, lūk. Tad, kad jūs būsiet nodarbībā, katram būs jāuzraksta visi trīs tēlojumi. Un visi trīs tēlojumā 15 teikumi. Tā kā man katram ir tikai 10 minūtes, lai nodemonstrētu, tad jūs saprotat, ka informācija, kura nāk no 30 teikumi, ne, pat vairāk no 45 teikumiem, un vēl no viena testiņa, ko būsiet pildījuši, ir daudz plašāka nekā no šiem 10 teikumiem. Bet tad tāpat kā šeit zīmējumā, es varu stundu stāstīt. Ja? Tāpat tās arī, protams, no šiem trim uzrakstītajiem tekstiem diagnostika ir apmēram stunda. Ir sevišķi tas ir būtiski pamatskolniekiem, vidusskolniekiem. Arī tad, kad studijās grib veidot šo virzienu, uz kuru man labāk tā tad iet, teiksim, medicīnā vai kādās inženiertehnoloģijās vai kur citur. Tad ir ļoti būtiski, un tad tas prasa stundu. Nu, tad Ivetai dažas iezīmes. Ļoti laba verbālā komunikācija. Tev ir ļoti būtisks un svarīgs dialogs. Pats būtiskākais tev ir svarīgs dialogs netiek daudz, lai tas būtu nu, tā kā darba attiecības, jo tās paši pa sevi tev jābūt ar verbālu pieskaņu. Ja nebūs verbāli, tu vienkārši nestrādās to darbu. Tad, ja tev ir sarunā darba laikā, tad tu esi savā vietā. Ja viņa tev nav, tu no viņas iesprom. Tu viņa nepaliks. Ja? Bet tava būtiskākā iezīme šajā nozīmē ir ar sev tuvo cilvēku, ar savu ģimeni. Jo tev ir vajadzīgs no sava līdzcilvēka dialogs, kurā viņš izrāda interesi par tavu iekšējo pasauli. Un tātad viņš jautā, Iveta, pastāst, kā tev šodien gāja, vai pastāst, kā tu tur to un izdarīji. Iveta, ko tu saki, kāds tavs viedoklis par to? Un ja tu no savu līdzcilvēku to nedzirdi,
tev ir lielas problēmas. Tev ir lielas problēmas, viņam jau nav. Nu, tev ir lielas problēmas, tā ir tava problēma. Un līdz ar to, ja tev ir darbā ikdiena, dialogi īsāki, garāki ar līdzcilvēkiem, tu esi savā elementā. Un ja tev tā runāšana ir tā kā skolotājam 8-9 stundas no vietas, tad var gadīties, ka drusku jau tu var mierīgāk justies ģimenē, tad tas dialogs tev mazāk vajadzīgs, jo tā jau tu esi izrunājusies. Tā ir viena lieta. Otra lieta, tevī drusku, es nezinu, cik daudz, es nevaru pateikt, cik daudz, bet tad, kad būs nodarbība, es pateikšu pat cik daudz. Tu esi diezgan precīzi, tad tev jābūt kādai no tavām, nu teiksim, nu vai nu tas, ko tu dari, vai tava ikdiena arī, nu tāda precīza laikā, vietā, precīza svarā, pēc recepts visdrīzāk. Nu es nezinu, vai tik traki ir, bet apmēram tāda tipa sievietēm virtuvē ir skapīts, ko viņas atver, un tur ir nolīmēts recepts. Vai speciāls plauktiņš ieprojektēts, kur ir pavāra grāmatas. Un tad atver, kaut gan to zupu vāri jau 30 gadus, atver pavāra grāmatu. Nu, es nezinu, vai tik augsts precizitāte, bet sapratu uz to pusi, ja? Un es nezinu, cik tu esi emocionāli, man pamaz ir informācijas, bet izskatās, ka tu esi emocionāla, jo tie, kuriem ir piesaisti ģimenei, viņi arī ir būtībā emocionāli. Bet šeit no šī teksta emocionalitāte bija pamazliet pateikta, ja? Bet visdrīzāk viņi ir augsta, jo piesaista ģimenei vienmēr ir saistīta ar emocionalitāti. Tātad profesija, kurā jābrauc komandējumos, tev neder. Jo tad, ja tu brauc komandējumos, tu visu laiku domā pa ģimeni un nespēj koncentrēties uz darbu. 10 minūtes. Nu, galveno pateicis, vai ne? Kaut kam nepiekrīti, bet? Vai es maldināju savu klienti? Kas nākamais rakstīja? Tā vārdiņa lūdzu. Laura. Man bija par naudu. Jo! Oh! Ko skaisti! Es noteikti atskatu pasauli, aizbraukt uz Jaunzēlandi, Austrāliju, es iegādā tas kā prioritu un dotas ar daugiem cilvēkus. Uzdāvināt naudu saviem tuvējiem un tiem, kuriem justu, ka tā patiesi nepieciešama un tas dosim iet tikai labi. Nopirkt skaistu māju pie jūras, iekārtot pēc savas savu ieceres, vēl tad ieguldīt naudu, lai vairs nebūtu nekad jāuztrauc par naudu. Pēc piekasīga. Tu esi piekasīga tādēļ, ka tu ļoti bieži redzi dažādas detaļas, ko citi neredz. Tā skaitā arī citu lietās kļūdas tu uzreiz ieraugi. Tā kā tu varētu tur ieņēmumu dienestā pie jaunā priekšnieces pieteikties darbā, ja tev ir ekonomikas izglītība. Ja viņa tev nav, vienalga piesakies. Jo, ja tur jābūt 15 un tur ir 16, tu reiz ieraudzīs. Ja? Tev ir diezgan laba tāda precizitāte. Šajā gadījumā tāda sīkumainība. Un tie sīkumainie cilvēki, viņi arī piekasīgi. Jo viņi vienmēr redz tādas sīkumas, ko citi neredz. Tālūk, tev ir sava kārtības izjūta, kur tev ir vajadzīga. Un tava kārtības izjūta kādreiz var traucēt, varbūt ne tik daudz draugiem, cik ģimenei, jo nevienmēr ģimenei visiem ir tāda kārtības izjūta kā tev. Viņa nav augsta, bet viņa ir. Ja? Un tā kā te nodiagnosēju, tad tev verbālais, pa verbālo viss principā tas pats man nav ko piebilst. Ja? Tev būtiski. Tātad tu no saviem līdzcilvēkiem gaidi interesi par to, lai viņiem interesētu, kas ir tavā iekšējā pasaulē. Līdz ar to tavai profesijai viennozīmīgi arī ir jābūt saistītai ar to, ka tu spēji runāt, vadīt, prezentēt, reklamēt. Kur tas puisis mums ir? Maldināt un likt, lai nopērk, jo tev šis talants iestāstīt ir. Tu vari iestāstīt, tu vari otram viņu pārliecināt. Ja? Tā kā varbūt, ka tu esi kāda reklāmas aģentūrā vai reklāmas nodaļā strādā. Tā būtu tava vieta. Ja? Es strādāju. Tā būtu tava vieta. Kāpēc neturpināji? Vajadzēja, tā ir tava vieta.
tur pa kolektīvs šķiet, tur visi runāšana, pārspriešana, klientu piesaistīšana, viss tas būtu tavs. Nu, vismaz te tagad to redzot. Būs nodarbībā, būs viss trīs testiņi, varbūt, ka pateikšu vēl kaut ko. Mums ir vēl trešais. Kā vārdiņš? Tas Māris. Māris? Jā. Es nepajautāju Laurai, vai pareizi. Ko tu dari? Nu, šobrīd... Reklāmā tu strādāji tātad, jā? Esmu strādājis. Jā, jā. Bet, nu, tur ir tas, ka kaut tieši par daudz nereti, pārāk daudz tieši komplikācijas. Par daudz, tā, es varu, bet... Nu, jā, nu, tev vajag tādu savu to kārtību arī tajā, visdrīzāk, jā. Un tagad tu strādā ko? Nestrādā. Nu, ļoti labi. Māri, lūdzu. Es esmu dzīvnieks. Dzīvnieks mežā skrienot starp koku. Lēnāk drusku. Jā. Skrienu vērojot garām slīdošo ainavu, kokus, sūnas, kokiem. Prieks, ka esmu kustībā. Prieks, ka varu skriet, redzēt, sajust. Vai man ir mērķis? Jā un ne. Mērķis sajust, ka esi kustībā. Kustībā, no kuras var vērot. Vai es esmu lūriķis? Garām skrienošs lūriķis, kurš neiesaistās. Vai varbūt tāds, kurš skrienot, saplūst ar apkārt? Es nezinu, cik daudz, bet tev ir tāda iezīme, ka tu varētu būt. Nu, es nezinu, vai tu to esi izmantojis un cik viņa liela, jo man informācija pamaz, bet iezīme ir. Tu varētu būt helikopter pilots. Kāpēc esi helikopters? Bez, ka nākamā profesija. Tu varētu būt ārkārtējais tas ārsts, tas krīzes ārsts. Parasts ārsts tev pamaz action. Tu varētu būt krīzes ārsts. Tu varētu būt policists. Tu varētu būt armīnieks. Tu varētu būt ugunsdzēsējs. Tāda iezīme tev ir, bet es nevaru pateikt, cik viņa tev liela. Vai tiešām pilnīgi tu tā vari. Un to gan var pateikt, ka daudz lietas tu pārbaudi. Tādēļ, ja tu būtu pa vienu 15 gadu jaunāks, tad visdrīzāk tu būtu diezgan labs kādā ekstrēmajā sportā. Jo tik liela iezīme ir, lai ekstrēmā sportā. Varbūt, ka tu jau esi arī tagad, jo ir jau ekstrēmie sporta, ko var tagad darīt, jā? Kur tu nodarbojies ekstrēmo sportu? Ne ar vienu? Drusku laipraucu. Tikai, jā, drusku, bet ar to ātro, jā? Nu, ne jau šitā. Šitā? Nu, re, nu tad tomēr ir ekstrēms, nu tomēr, nu re. Nu, lūk. Un šī ekstrēmā iezīme, man grūti pateikt, vai tu būtu tas pilots uz tā helikoptera, bet iezīme ir. Un iezīme ir kontrolēt. Un tad, kad tu aizver ar pultu savu mašīnu, un viņa vēl tev pasaka, ka tu esi aizvērs, un algi pabaudi durvis. Un profesijā šī iezīme ir vajadzīga visur tur, kur es nosaucu, plus visur tur, kur ir kādi mēri instrumenti, kuri jāvēro, un jākontrolē, kā viņi strādā, tādēļ, ka tu viņus kontrolē tāpat. Tā jau tava iezīme ir. Man nav jāmācās viņus kontrolēt. Tev jau ir iezīme kontrolēt. Nu, ir iezīme. Cik liela, es teicu, to grūti pateikt. Ja? Nu, ja tev ir mājā veco laiku gāzes slēdzīts, kur jāatgriež, šitā bija gāze, tad, ja tu ej no mājas ārā, tu vienmēr uzmet acis vai aizgriez. Ja trūkst to B12 vitamīns, un tu pietuvosies tam, ka var diagnosticēt vieglu šizofrēniju, tad noteikti to baudīs. Jo šī iezīme, ja psihe drusku svārstās, tad viņa izpaužās. Viņa izpaužās vēlreiz pārbaudīt. Viņai ir savs psihiatrijas apzīmējums, bet to tad citreiz. Nu, tā lūk. Tā ir tāda iezīme, kas arī drusku ir Laurai. Ekstrēmā iezīme, bet stipri mazāk. Kalut? Un ar kādu sportu vai tu nodarbojies? Esmu dažādiem. Bet ekstrēma vajag ekšēna vajag, ja nav, tu pat viņu izprovicē. Nu, tā lūk. Mārim ir ļoti būtiska tava kārtība.
Un tev jau tā kārtība ir tādā līmenī, ka tu vari traucēt saviem ģimenes līdz cilvēkiem ar savu kārtību. Jo viņa tev ir augstāka kā vidēji aritmētiskam cilvēkam. Tas nozīmē, es tagad drusku krāsu sabiezināšu. Ja mēs ieiet Māra garāžā 20 gadus atpakaļ, nu, tagad jau jūs saprotat, neviens žiguli neizjauc un atkal no jauna nesaliek, bet 20-30 gadus atpakaļ to darīja. Un ja mēs ieiet Māra garāžā, ja viņš šajā vecumā būtu 30 gadus atpakaļ, tad parasti šāda tipa vīriešiem pie sienas ir sasistas vai nu nāgliņas vai speciāli pakaramie un visi instrumenti sakarināti. Un tā, ka viņš atver durs un ienāk un redz, kad viena stella slēdziņa numurs 14-16 karājās drusku šādi, tad zin, ka kāds to ir aiztīts. Viņš pieiet, viņu sakārto, atkāpjās, paskatās un iet tūlīt prasīt, kurš bija garāžā, kurš lietas nenoliek vietā. Bet es sabiezināju. Bet varētu būt kā tūtam. Tādēļ jūs varat darīt visu tos darbus, kurām ir redzams gala rezultāts. Ja nav redzams gala rezultāts, jūs nestrādāsiet. Kaut kam redzamam, kā gala rezultātam jābūt. Kontrolējamam, redzamam, kvalitātes ziņā, visā citā apjoma ziņā viņam jābūt redzamam. Tā kā var iestrādāt uz laimi, tur ražo konfekts. Lab, tas bija humors. 10 minūtes jautājumiem. Piekrītat tām būtiskām iezīmēm? Pareizi es pateicu Māri. Tur vēl ir, bet man jāatstāja laiks jautājumiem. Lūdzu. Tātad samaksa var būt ar pārskaitījumu katru mēnesi uzreiz pa visu procesu, tātad pa visiem 6 mēnešiem, tad jums ir atlaide. Samaksāt pa visu mācību procesu jūs varat mēneša laikā, tad šis mēnesis jums tiek ieskaitīts arī atlaidē. Var pieprasīt rēķinu laicīgi, tad jums tiek rēķini gan izsūtīti, gan iedoti oriģināli. Nodarbības tātad ir no 6 līdz 9 ar 10-15 minūšu pauzīti. Jums tiek sagatavots izdāls materiāls, ļoti plašs, ļoti vispusīgs. Kuru es vienmēr atgādinu, kas būtu jāizlasa uz nākamo nodarbību. Ja nav vajadzīgs no izdāles materiāla nākamai nodarbībai, es par izdāles materiāliem cenšos runāt maz, tā ir jūs pašu izvēle, jo teorijas iedod šeit pietiekoši plašu. Un cenšos tā, lai mana teorija papildinātu izdāles materiālu, nevis viņu kopētu. Tie, kuri atnāk laikā, tā kā šodien, lielākā daļa, tamēram no 5 līdz 8 minūtēm mēs gaidām kavētājus, bet tie, kas ir atnākuši laikā, saņem manus bonusus. Un bonus ir par visu ko? Par psiholoģiju, par fizioloģiju, par zinātni, par mūsu pašiem, kas ar mums notiek. Nu, un visādas citādas praktiskas arī lietiņas tādas, ko var darīt, tiek doti tādi mazi bonusiņi. Un bonusiņus es neatkārtoju, ja kāds nokavē, tad viņam kafijas pauzītē jāiet pie sava kursa biedra un jājautā, ko Dats šodien iedeva bonusā. Tas, kurš stāsta atkārto bonusu, tātad mācās, un tas, kurš ir nokavējis, ir padarījis kādu darbiņu kopējā. Ar tavā, kad ir gājis un prasījis un jautājis. Bonusiņi ir vērtīgi, tāda lielākā daļa, tomēr, kas nokavē, cenšās viņus uzzināt. Nu, lūk. Piezīmes jūs veicat uz A4 formāta lapiņām. Viņas vienmēr ir šeit uz galdiņa noliktas, jau cauršūtas, jo jums būs šādas mapītes. Lūk, šeit ir 5 mēnešu izdales materiāls. Jūs būtībā būsiet tas pats. Jums ir drusku prakse vairāk pielikta. Būs tik daudz izdales materiālus. Ja? Un mapīt šādas. Un tad, kad mēs runāsim par tēmu, jūs, teiksim, lūk, es atvēru metaprogrammas.
Ja? Tātad šeit ir metaprogrammām teorija, šeit ir praksi, šeit ir brīvs, jūs varat rakstīt vai atvērt un savas piezīmītes te tātad pielikt klāt. Un jūsu piezīmes ir kopā ar metodisko materiālu. Un jūs mapītu aizvērsiet pēc 6 mēnešiem, viņi ir vienmēr koša. Pārsvarā mēs cenšamies, lai viņi ir oranža. Ražotāji jau zina, ka mēs pērkam oranžās maps 2 reizes gadā. Viņi joprojām mums ražo, jo oranža ir mūsu firmas zīme. Un tāda, mēs cerams, oranža, dzeltena oranža mapīt būs jums katram, kad jūs atnāksiet kaut kur kā 3. vai 4. nodarbību. Uz 1. uzreiz nebūs, bet nu, uz 2. kaut kur 3. Un tad jums šeit būs uzlīmīts, jūs uzlīmēsiet katrs savu vārdiņu, zināsiet, ka tā jūs mapīt, tad ja viņi kaut kur paliek vai paliek šeit, lai mēs zinām, kurai grupiņai ir materiāls. Jā, labi nezēties tie cilvēki, kā nesanāk regulāri ierasties mūdabībā, nākas izlaist 1, 2, 3. Jums tiks virtuāli aizsūtīts un varbūt pat ielikts jau mapītē, jo es ceru, ka līdz tam laikam būs zinām, jo viņa ir zinām dotajā brīdī kalendāri 4. rīta grupai. Viņa ir viens pret vienu ar to, kāda ir jūsu programma. Tātad, jā, tas arī ir 6 mēnešu bāzes kurs. Un ir praktiķis, kurš būs reizi mēnesī 6. svētdiena, kurā to, ko jūs mācaties 1 mēnesi, 4 nodarbības, viņi mācīsies 2 dienās. Tātad, ka jums ir 3x4 12 stundas un viņiem ir 6 stundas dienā. Tātad programma sākumā, tātad pirmo šo apjomu arī praktiķi ņem tieši tāpat, kā jums programma 1:1. Praktiķiem vienīgi viņi tālāk slīdēs vēl 4 mēnešus tam, kam jūs, kas vēlēsties, varēsiet pievienoties. Tā kā jums būs iespējas apskatīties, ko jūs kavējat, ja laicīgi zinat, programma būs, aha, es varu tikai vajadzīgs, tad būs drosku painformēt administrāciju, lai var sagatavot jūsu vārdiņu pie šīs grupas un nolikt krēslu, lai jums būtu krēsls, tā kā jūs nākat, jo parasti telpa piekārtot ir tik, cik grupā ir cilvēku. Un tad administrātori zina, ka nāk Jānis Pēters vai Anniņa nāk uz svētdienas grupu, jo mācās 3. grupā, zina, pieliek vēl vienu sēdvietu, lai jūs kā nākat, ir kur sēdēt. Ja? Es saprotu, ka svarīgi tas bija arī citiem. Ja kāda nodarbība kavēt, jūs varēsiet nākt 4. no rīta vai sekot līdz 6. svētdienu vienmēr sāk drusku vēlāk. Kādēļ? Tādēļ, lai tieši šīs divas grupas tad var uzspēt. Tā vienmēr mēs darām. Vēl kādi jautājumi? Samaks, es teicu, visu mēnesi jums, jūs maksājat maksāšanas dienā. To jums parasti izziņā atgādinās. Var maksāt pa visu mācību procesu, tad ir atlaide. Es jums uzreiz nepateikšu, vai 10%, nu, ir kaut kāda atlaide. Protams, to jūs attiecīgi administratorei pasakat, viņa atzīmē un... protams, mēs esam ļoti elastīgi šajā ziņā. Pats galvenais, ka jums ir motivācija, interese un ka jūs mūs informējat. Vienreiz mēnesī 6. svētdien un visas 6. svētdienas ir zināmas 10 mēnešu garumā. Jūs zināsiet jau pirmajā nodarbībā, pat ātrāk jūs varat uzzināt visa 10 mēnešu nodarbību datumus. Viena 6. svētdiena mēnesī 12 stundas. Jā. Vēl jautāju. Ko es vēl nepateicu, ko jūs gribētu uzzināt? Pajautājiet. Ja viss liekas skaidrs. Kā tur tam puisim ar tām metaprogrammām? Patīk metaprogrammas? Jā. Nē, es skatos tev acīs. Kas? Tādēļ jautā? Tā informācija, tā ir izpusēja.
prezentācija, sorry. Es jau tev parādīju. Tas ir tikai papildus izdales materiāls. Visām tam, par ko mēs runāsim. Es parādīju meta programmām, cik ir izdales materiāls. Ja? Nu, teiksim, kādai citai lietai. Lūk, Disney tehnika izdales materiāls, lai nav virspusēji. Ja? Runājām par Disney tehniku. Jūs saņemsiet tādu apjomu. Tātad, ja? Te ir teorija. Vienai tehnikai. Šeit vēl ir teorija. Šeit ir tehnika soļa apraksti. Katrs solis, ko jāveic, katrs solis ir aprakstīts. Ko jādara, tad pēc tam to jādara, tad pēc tam to jādara, tad pēc tam to jāatkārto vai jādara tā. Nu, un es vēl stāstu teoriju. Un te vēl ir turpinājums. Tātad viena tehnika jums ir aprakstīta uz 4 A formāta lapām. Kā lūdzu? Lasīt materiālu? Nu, mājasdarbu būs jāraksta šīs esejas. Tas būs. Šīm ir te programmas? Jā. No kā? No es, jau, es tikpat labi varēju lūgt, nevis uzrakstīto nolasīt, bet es varēju tikpat labi lūgt cilvēkam, lai viņš man vienkārši stāsta. Tam nav starpības. Starpība ir tam, ka tad, kad viņš uzraksta un lasa, ir ātrāk. Nekā viņš man vienkārši par to stāsta. Iedomājies, ka grupā ir 20 cilvēki, un katram jānolas trīs šie testi, un tur ir pa 15 teikumiem, lai es viņu diagnosticētu. Un iedomājies, kas notiks, ja es, nevis viņš būs uzrakstījis un lasījis, bet viņš man stāsīs, tā, baga, kā, jā, nu tā, nu tā es darītu to un to, bet ne, varbūt tā un tā, un, nu, tas prasīt laiku, saprot, piekrīt. Nav problēmas, meta programmas var pēc sarunas. Pilnīgi domāšanas šablons. Jā, piekrīt, piemēram, kad jūs jaunieci, es teiktu, 19 gadi, pasakat, ka viņš pārāk daudz sēž pie datora pēc šī... pēc zīmējuma, kaut gan tā ir tā kā problēma aptīt 90% jauniešu, nešķiet vairs iespēju. No labi, es pat neredzot viņieši man atsūtīja tikai zīmējumu, es varētu arī pateikt vēl citas iezīmes, ka viņām ar laiku būs muguru problēmas, jo viņām asimetrija kājās ir stipri lielāka, vidēji aritmētiski mūsu asimetrija prasa. Līdz ar to būs krustu daļā L4, L5 problēmas tad, jo tu joprojām turpinās sēdēt un paies vēl 20 gadi, un tu nedarīsi neko ar vingrošanu un sportošanu, tā būs vieno tavām problēmām. Neredzot pat, tikai redzot, te man pat nevajag cilvēku redzēt. Šeit ir aizstāvēts doktor Grāts medicīnā, Krievijā, ar šo testu. Un šo testu es mācījos 3 gadus un apmēram 17 gadus praktizēju. Un no šiem 17 gadiem vienā gadā man bija Eiropas projekts, es nodiagnostēju pusgadu laikā 1000 cilvēkus. Nu jā, tikai zīmējumi? Tikai ar zīmējumi, nē, redzot. Jā, tur bija kontakts, tas bija Eiropas projekts, tur bija kontakts, un man bija ar šiem cilvēkiem kontakts. Bet neredzot, ar var pateikt. Jautājums, jo arī, piemēram, steigtu 65. Tu gribi, lai es pierādu kaut ko, es negribu pierādīt. Es gribu tā teikt, ja tu brīnišķīgs esi NLP, mana NLP klausītājs. Jo man ļoti patīk tie mani klausītāji, kas atnāk ar savu viedokli domu, un kuri mani apšauba. Tādēļ pirmais citāts jūsu izdevuma materiālai skanēs tā. Neticiet nevienam manam vārdam, tikai aiz cieņas pret mani.
bet visu pārbaudiet, kā pērkot tīru zeltu. Un ja tu atnāks un tu apšaubīsi manu teoriju, tas ir NLP, jo tā jau nav mana, tas jau ir NLP, es esmu vienkārši labi iemācījusies. Ja? Un to pārbaudīs. Labākais skolnieks, super, tu kļūsi fans. Tur atnāks ne tikai uz praktiķi vēl 4 mēnešus, bet atnāks vēl 10 mēnešus uz meistaru. Un tā dar ļoti daudz. Man tāda ļoti patīk šie cilvēki, kuri apšaubi, jo viņi vienmēr ir gatavi pārbaudīt. Nē, viņš tā kā grib, lai es pierādu kaut ko, bet nu, es tā kā negrib pierādīt. Te ir 20 gadi, es to mācu. Nu, es nesaku tādēļ, kā tev vārdiņš ir? Es nesaku tādēļ, ka to aizliedz mana ētika, jo šeit ir 30 cilvēki, pasauli ir maziņa. Jo pietiek, es pateicu jau par redzi, kur cilvēks pats zina, ka viņam ir problēma un viņš viņu nerisina. Un tā nav redze, bet pamatā tev ir ļoti laba redze. Tev ir ģenētiski laba, tev jābūt ģimenē vēl kādam labai redzēt. Bet tu viņu esi sabendējis tikai vienīgi pats. Un tādēļ tev ir pēc iespējas ātrāk jāķerās, lai viņi nepaliktu sliktāk. Ja? Un šeit es varu pa veselību pateikt, bet tas vairs, nu, saprot, nav godīgi, tā nav ētika. Es nedrīkstu to darīt, man ētika to neļauj. Tad, kad jūs būsiet nodarbībā un es nezināšu, kam kas ir uzzīmējis, un kaimiņš nezinās, ko uzzīmējis kaimiņš, es par šo zīmēm pastāstīšu visas slimības. Ja gribat, es varu pateikt, ko varat aiziet, izdarīt no veselības viedokļa, uztaisīt dopalografiju. Un tad, kad jūs atnāksiet uz kursiem un būs šis puiši, jūs varēsiet ņem pateikt atbildi. Internetā uzrakstiet, jums māma Gogli atbildēs. Saproti? Var, visu, ko var pateikt. Var. Es pat varu pateikt, kādas traumas un cik ir lūzumi un kā pat ir piedzimis cilvēks var pateikt. Jo mediķis to ir strādājis 10 gadus pie šī testa. Nu, ētika. Ja, es tev saku labvakaru un saku tiekamies un pa ceļām lūdzu, ceļa kājai lūdzu iedzeriet kafiju. Teju un ūdenīti, lai jūs droši un mierīgi tiekat līdz mājām. Paldies pa uzmanību! Paldies!